Dingi, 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 kārtējas otrdienas vakars, un ar jums mēs PP Kaiba pārest kausiem saruna pie alus. Šoreiz mums ciemos viesos ir, es pateiktu tā. Saki. Es ar tevi iepazinos prasot uz kārdi, uz izlases spēli, principā tas ir Latvijas, jā, Latvijas futbola federācijas viceprezidents, kā arī cilvēks no tukuma futbola. Kavaļos, bet ne tas, kurš izmūkst no cietu. Cits. tas ir atpakaļ. bet ja tu domā, ka tu pirmais par to pajokoji, tad tu kļūdies. Nu nešaubies. Es pat nebiju piefiksējis. Es vēl viena lieta, es gribētu atvainoties skatītājiem, laikam trīs nedēļas nebija mums alus saruna, mums bija Rīga FC, mums bija, kas tik tur nebija, ja? Jā. Atvaļinājumi. Un tā bija atvaļinājums, tas bija kalnos un vienmēr sakot, mēs esam restartējušies un svaigi. Jā, tagad mēs ar lieliem spēkiem un pirmkārt paldies, ka atradi laiku vakarim, zinu, ka nērti cilvēkiem iet priekā. Un rakstam mēs arī sarunu lielā dienā, tikko Auda debitēja Eirokausos 1-1, Rīga diemžēl zaudēja. Ko tu dari šajās vasaras dienās vispār? Tev ir atvaļinājums, darbs? Pamatdarbā, teiksim, tā sportskola man ir divu nedēļu atvaļinājums, bet futbols turpinās, futbols ir visu gadu. Viceprezidents, es starp citu biju, es zināju, ka tu esi valdē. Jā. Viņi ir divi, Pulks. Pulks. Olavs. Alberta cilvēks. Alberta cilvēks un tukums. Nē, viņš ir futbola cilvēks. Nē. Nu, ļausim Albertam klausies. Olavs un Sergijs. Ir atšķirība vienkārši valdes loceklis un viceprezidents. Nu, man kā zāpakam. Jā, protams, ka ir. Ja mūsu prezidents ir atvaļinājuma vai nedodies kaut kas notiek, tad viņu aizvietot. Tu jūs čikājaties ar Olavu, ja? Nē. Pirmais viceprezidents, un tad otrais viceprezidents. A kurš pirmais? Es. Tu esi pirmais. Okay. Redzi, tad, lai Olavs tiks pie šprits, Pulks viņam jāgaida, ka kaut kas notiek gan ar Vadim, gan ar Sergeju. Cerams, ka ilgi gaidīs. Nu, protams, ja parakstam līgumus, tad mums visiem trijiem jāparakst. Viens nevar parakstīt. Ok, tāds detaļus. Sergeju, izmēr, tu un futbols. Mēs pasam tūkumi, jā? Jā. Zimis, audzis. Un turpinu dzīvot tukumā, jā. Tukumnieks. Tukumnieks. Kā ar futbolu uzreiz? No bērna kājas jau vai tā? Zini, ka tieši tā, no bērna kājas. Es, kad biju maziņš, dzīvoju 15 metru aiz futbola vārtiem. Tiem pie šosejas? Nu, tukumu, cits laukums? Nē. Tur, kur jāzini, šobrīd tukuma ledushala. Nē, pašā pilsētas centrā. Nu, lūk, tur kādreiz bija stadions vārpa, un sanāca tā futbola vārti, laukums, vārti, žoks un metrs 15. Ar sienas tavu gultiņu, ja? Var tā teikt, jo vasaras laikā ļoti daudz bumbas lidoja pāri žogām un tieši logā, un tajā laikā tie ir 75. Gada, nu skaita. 77. 78. Gads, stikli maksāja diezgan dārgi, un mamma atdeva bumbas futbolistiem tikai tad, kad viņi atnes jaunu stiklu. Stiklu ieliek atpakaļ. Lūk, nu, likt ne, bet atnest vismaz jau. Klausies, tu zini, bāra sarunā pie alus, tāpēc pārtraukšu, it īpaši es. Tu pateici vārdu vārpa. Ilūkstē arī bija stadions. Jā. Kāpēc vārpas? Alus bija tāds vārpas. Padomju laikā bija divas tādas kustības, ja es nekļūdos. Bija žeka komanda, tas ir sētas komanda, nosauksim viņu tā, un bija vārpa, tas bija sportskolas. Savā laikā tas bija sportskolas, un futbola arī bija ādas bumba, ja tu atceries tādas sacensības. Es neceros, bet... Bet tas bija žeka komandam, tas... kā viņi saucās. Tā, kas ir žeka? Es to nevaru izšķirt. Žiloji? Sētas komandas. Un bija vārpas sacensības. Dzīvokļa eksploatācijas stadions. Jā. Okay. Jāni, paldies. Vārpa bija sports organizācija. Jā. Tāpat kā Daugavu darba. Tieši tā. Un tas ne tikai tukumā, tas bija tas pa visu valsti? Visā valstī bija. Un speciālās sacensības bija. Un vārpas, futbolistiem bija tā, ka vārpa piedalīja sporta skolas un ādas bumbā vispārēj. Jā. Vēsturas minūte pārstāst. jā, turpinies tev. Nu, lūk,
Ko es vēl varēju uzsākt, sākt spēlēt, ja es atrodos, nu nezinu, 15 metru līdz stadionu? Tā tāda protams, vienkārši kaut... sagadīšanās, vecāki, nezinu, brāļi? Nē, es esmu vienīgais mammai un tētim, jā, bez brāļiem un māsām, mm-hmm. Nu un tā, jā, sāku spēlēt. Cik ilgi spēlēji, kur spēlēji, kādā līmenī paspēja? Ok, izspēlējos visās līgās, visās līgās. Virslīga arī? Arī virslīgā uzspēlēju, jā, tieši tā. Pie tukuma? Nē. Pie Brocēna starta, bet jā, sāku tukumā un 96. Gadā Agris Bandols toreiz trenēja Brocēna startu. Uz, tad bija tā, ka komandas pēc pirmiem diviem apļiem dalījās pirmais sešinieks un otru. Un pārējie. Tā kā otrajā līgā tagad rupi sekot. Jā, nu lūk, nu, Agris Bandols uzaicināja man uz Brocēna startu. Un uz otro apli, kad viņi spēlēja tur pa pirmo sesto vietu. Ja? Nospēlējis, manuprāt, četras spēles virslīgā, bet līdz šim spēlēja tukumu otrā līgā. Futzāli tad... Minifutbols. Minifutbols tajā laikā, jā. Nu, lūk, nu, jā, pamēģināju tur. Pirmā spēle man bija pret Baltiku, Liepājas komanda. Jā, tad zaudējam 0-1. Manuprāt, kaut kā 20. Datumu septembrī. Pie pozīcija kāda tev bija? Vārtsargs. Vārtsargs, jā. Atkal tīvi vārtsargi. Kā, bet vārtsargs? Bet vārtsargs, kāpēc tu aizgāji uz vārtsargs? Zini, kā? Jo stikli dārgi bija. Man moļi, tev ļoti kaķi ceri. Tu neticēs, bet tu esi tuvu patiesi. Jā. Mans klases biedrs un labs draugs Mareks Ķere. Mēs 9 gadus mācījāmies vienā klasē, tukumā. Jā, nu, mēs draugi pa dzīvi. Jā, nu, un... Tiesnesis ķera tagad. Tagad jau tiesnesis, inspektors. Bet viņš arī tieši tāpat, viņš spēlējis, viņš bija uzbrucējis, un arī Brocēna startā spēlējis, un policija FK spēlē. Lūk, nu, mēs ar viņu kopā arī spēlējam fučuku, kam ar maziņu bijām aizgājām pie Viktora Viktoroviča Markeļieviča tukumā trenēties. Nu, un kā, nu, mūsu stadionā tīkla nebija, skolas stadionā tīkla nav. Nu, un tad man ļoti nepatika skriet. Ā, pakaļ bumbām skriet. Jā, nu, tātad es stājos vārtos un Marek sita. Jā, ja gols, tad man jāskrien pakaļ, jo bumba bija viena uz visu ielu. Nu, lūk tā. Slinkuma dēļ. Principā, jā. Principā, jā. Nu, un kad man aizgāja trenēties, man nodarboties, kur trenēties, nodarboties ar futbolu, 7 gadu vecumā. Jā, un nākamajā dienā, jau man treneris teica, Sergei, tu brauks rīt ar mums uz spēli. Nu, un kā tu domā, kur es pirmo savu spēli nospēlēju? Nesaka ilūks te. Brocēnos. Brocēnos. Tev viss bija Brocēni. Ja mums te nesen Iman Strats bija, viņam bija fantastiski stāsti pārklāti. Ko tu gribēji? Nē, pārklāti. Okay, tu esi uzspēlēji visos līmeņos, tikpat kā un augstākais sanāca bija tā, nu, virslīgā Brocēna starts. Jā, protams. Brocēni taču bija tie, kas arī skomto tur apspēlēja. Jā, jā, bet tas 95. Gads, manuprāt. Es gadus. Tas nebija 96. Jā, es 96. Uzspēlēju. 97. Tur jau... Tas tev saka 22 gadi kaut kādi, ja? Man bija, jā, 22 gadi, divu bērnu tēvs. Naudas tajā laikā. Ko maksāja tajā laikā? Neko. Ā, neko. Bija prēmijas, jā, par uzvarām. Manuprāt, lai tajā laikā nopelnīja kaut kā 50 latus. Un tā ir liela nauda. Tajā laikā tā bija taču liela nauda. Paga, mēs uzvarējām... Vienreiz gadā. Universitāte komanda bija, tad bija Jelgavas komanda. Pēc Rafa bija universitāte. Nu, mēs viņu 1-0 uzvarējām. Tā bija fantastiska mana otrā spēle. Karjerā mēs uzvaram, jā, bija. Dabam prēmiju, jā. Jā. No principā tā spēlētāja karjera beidzās, tu jau sāki stāstīt, ir ģimene, divi bērni, jāstrādā, jābaro, jā? Jā, atgriezos 98. Gadā tukumā, 97. Es nospēlēju vēl saldu, jau Brocēna starts nebija, viņi neizkrit vienkārši finansēju apsvērumu dēļ, nespēlēja vairs virslīgā. Izmaksāja pēc uzvaru skatām 50 latus un makritēja. Nu, nē, nē, nu, tur Bročos baigie fanātiķi strādāja, gan tas Agris Bandols, liels paldies viņam par to, ka viņš man uzticējies, jo vēl viens treners, tukuma treners man neticēja, ka, un teica Agrims, ko tu tur vārtos ielika, ka
Kā bija tad bija broceni un saldus, nu kaimiņi pilsētas tādas. Bet bija tur. Tikai broču komanda. Jā. Tikai brocāna starts bija. Nevarēja apvienoties. Nē, un 97. Gada palika, broču vairs nebija, palika saldus. Mm. Un arī Agris trenēja Bandvals. Nu, 97. Gadu nospēlēja pirmajā līgā jau saldus, FK saldus. Bija jocīgi. 97. Gadā pirmajā līgā spēlēja arī Zemnieku saimniecība Beikas. Tas ir FK Tukums. Un pēkšņi vienkārši FK ZS Beikas. Nu, jā, un tur spēlēja visi nākotnes čempioni. Manuprāt, Kalisničenko spēlējis. Jā. Ko viņi tur darīja? Nu, tāda komanda bija viņa 78. 79. Jā. Gada komanda bija. Jā, un treners viņam bija Anatolijs Čebans, tas bija izlašu, jaunatnes izlašu bāzi komandu vienu gadu. Pagā kurā līgā tas bija? Pirmajā līgā. Jā, un tagad sanāca tā, ka es, ka Tukumnieks spēlēja pie saldus un brauc uz Tukumu spēlēt pret Tukumu. Un Tukumu komandā spēlēja viens Tukumnieks, Jūris, Jānis Lagzniņš varbūt atcerās. Jā, brāļi bija. Brāļi bija, jā. Tādi mazliet fanātiķi, sporta fanātiķi. Tā kā samaļnieki? Jā. Nu, jā, kā nevis Niks, jā. Nu, tādi diezgan traki, es esmu dzirdējis, neesmu saskāries, bet esmu dzirdējis, ka Tukumā bija tā, ka braucam uz, es gāju Tukumā uz spēlus, Tukuma stadionu, tā kā spēlēt viesos. Bija jautri. Kādas sajūtas bija? Kaimiņi bļauja pretī? Tu zini, tajā laikā kaut ka nebļauja neviens, viss mierīgi atnāca paskatās. Bet tu pats minēji, nu, tu visu laikā spēlēji, ko 21, 22, 23 gadi, ja? Tev jau divi bērni vispārējais. Nu, tu maksā tur neko tā kā nemaksāji, ja? Tu mācījies, strādāji paralēli? Es strādāju krogā pa bārmeni, jā, un strādāju veikala pa pārdevēju, un paralēli spēlēju arī futbolu, jā. A trenēt, kad tu sāki jūt? Tu trenēt, es par to, sāku. Par to esot stāsts. Jā, nu lūdzu. Man lūdzu to izzondēt, tā kā. Ā, kad es sāku trenēt. Jā, es ievācu informāciju. Nu, vienvar sākot, līdz 2000. Gadam es vēl tā spēlēju pirmajā, otrajā līgā Tukumā, nu, un 2000. Gadā dibinājam savu klubu. Kurš arī šobrīd ir kā Tukums 2000, jā. Kā tu esi tagad dibinātājs arī Tukums? Es viens no dibinātājiem, mēs bijām 15 pašā sākumā 2000. Gada, manuprāt, 22. Februārs. Tāpēc ir Tukums 2000? Jā, tieši tikai tāpēc, jā. Un, tur arī pie dibināšanas bija tā, ka FK Tukums bija reģistrēts uz Jūra Lagzniņa vārda, manuprāt, un vajadzēja kaut kādu savādāk nosaukumu. Jā, tie ir juridiski. Jā, nu lūk, un bija FK Tukums 2000. Un 2000. Gadā nauda vajag. Arī tagad dzīvam. Vajag. Nu, vienmēr protams, vajag. Protams, piekrīt. Nu, aizgāju strādāt uz apsardzi. Strādāju mobilā grupā, Evora. Nu, un, nu, tev miesas būtu atļauj, jā. Tad es biju... Nu, nestāst. Nu, plecs tu nevarēji dabūt nekārši nu, plecs izaudzēt viņus tāds. Bet jā, nu, nostrādāju 6 gadus. Apsardzē, neapsargē veikā un tas tā. Bet, nu, jā, un atved savus bērnus kaut kad 2003. Gadā uz treniņiem. Vecāko man divi dēli, 95. Gada dzimušais Sandis un 97. Gada dzimušais Atis. Jā, nu, un atved viņus uz treniņiem pie trenera Arķuma Grucina, nu, kā sanāk, tu atved, ka vecāks, nu, kaut ko no futbola tev liekas, ka tu kaut ko saproti. Sāc kaut ko stāstīt. Nu, sāc mācīt, nē, es sēdēju maliņā, vienkārši Arķums bija viens treners, bet tie bērni bija tik daudz, nu, pār 40 bērni, jā, nu, un viens treners, nu, tas nav iespējams. Nu, lūk, un es Arķums saku, nu, palīdz man, nu, paņemies ar tiem, kur tur galīgie fančiki, tur maliņā, nu, okay, nu, tā. Tā sākās iepatikās? Sākās, zini kā, un tad mūsu klubā, mūsu kluba prezidents Ainars Vaktals nelaic, ja? Viņš saka, Sergei, es tā no malas paskatījos, varbūt aizies studēt. Saka, tu, kāds no maniem treners, ribētu, par ko jūs? Es saku, nu, pamēģinu. Tad iestājos 2004. Gadā LSPA, uz tiem divgadīgiem
pirmā līmeņa augstākā izglītība. Vai uz tevi atstāja iespēju tas, ka Latvija iekļuva Eiropas četrtfinālā turnīrā? Absolūti nē. Nebija nekāda. Es biju pārlaimīgs droši vien, ka visi Latvijas iedzīvotāji par šo te sasniegumu, bet es televizoru sasitu pa jāņem, kad Holanda 0-3, jā, un es nesu ārā televizoru, lai skatīties, un mums pirmo golu iesat, jā. Izkrita? Netīšām, jā. Bet, nu jā, tas neatstāja tādu iespaidu. Un jā, iestājos, sāku studēt. 2006. gadā pabeidz. Nu, un Arķums Grucins, treneris, saka, Sergija, klausies, mums sporta skolotais no skolas iet prom. Vajag pa sporta skolot. Nu, tu arī sporta skolotais esi? Klausies. Tev bagāta biogrāfija. Nu, lūk, nu, saka, Arķums, nu, kāds no manim skolotais? Nu, es vēl apsardzē strādāju. Nu, negulētās naktas, trakās naktas, ja, nu, saka, nu, kādas, nu, saka, pamēģini. Okay. Iestājos atkal LSPA. Tev viegli pierunāt, bet labi. Pamēģini šito. Nu, labi. Nu, lūk, saka, aizgāja, tas bija 2006. Gads, aizgāja no apsardz, jo nevarēja vairs savienot. Iestājos LSPA, man paņēma arī sporta skolā strādāt kā futbola treneri, jo man jau bija papīrīts, ka man pirmā līmeņa augstākā izglītība. Nu, lūk. Bet, lai tu strādātu par sporta skolotāju, tev vajadzēja pilnu. Ja? Nu, kad es studēju divgadīgos kursus biedri, man bija Igors Trojickis un visa mūsu tagadējā bronzas elite. Mm-hmm. Ja? Gan Artis Ābols, Normunds Ējais, kas vēl no hokejistiem, Ankipāns Ģirds, viss kursus biedri bija, jā. Nu, lūk, iestāju, un man solīja, Sergei, nu kā, tagad iestāsies, mēs tev uzreiz uz bakalāru programmu, trešo gadu tos kredīt punkts paņems no pirmiem diviem gadiem. Nu, protams. Tā nebija. 5 gadus es studēju. Bet, jā, 11. gadā es pabeidzu LSPA, bakalaura grāds, sporta zinātne un sporta skolotājs. Un 9 gadus es strādāju arī kā sporta skolotājs Tukuma skolā. Trenēju un strādāju kā sporta skolotājs. Ar kaut ko no mūsu visiem esam runājuši par to faktu, ka nu, ārzemēs, teiksim, kas tās pieredze ASV vai kur bija, ka tiešām tur seinši palīdz, un treneris saka, nu, palīdz trenerim darboties. Jā. Bezmaksas tikai. Nu, bezmaksas bez papīriem, jā, bet tu var darboties. Jā. Es saprotu, ka Latvijā tā ir problēma, ka teorētiski. Saprot, mums... Akadēmijas nekā tu pat nevari palīdzēt pēc idejas. Pēc manas pieredzes vecāks, jā, tur ir tribīnēs. Nevajag viņam. Ne bez maksas, ne par maksu. Lai sēž tribīnēs un atbalst savus bērnus, tas ir no pieredzes. Ja? Es arī sākumā biju traks un duls, es man likās, ka es visu zinu un eju Arķumam palīdzēt. Nu, un, protams, kad tu iegūsti izglītību, tu saproti, ka tu nifigā nesaprati līdz šim, ka tu bērnus ne trenēji, bet bojāji. Ja? Un, tā izglītība, tomēr tā zināšanas daudz ko dod, un jā, mana personīga nostāja ir tāda, ka bez izglītības, bez zināšanām par vismaz bērnu fizioloģiju un bērnu attīstību, tu nedrīkst trenēt nevienu sporta veidu. Tas ne tikai futbolā, man liekas, tas ir normāli. Tas saka, nevienu sporta veidu. Ar pārlieku entuziasmu to neaizstās zināšanas un faktus. Tieši tā, zināšanas ir vienīgais, kas, ko tev nevar atņemt. Jā, tas ir, ko tu iegūsi, tas ir tavs. Sergei, es gribēju jautāt par Tukumu, salīdzināt. Tu tur ilgi jau esi. 48 gadus. Es par futbolu dibināju. Kā ir, nezinu, labāk tagad nekā bija salīdzināt laikus? Nu, bērnu vairāk, mazāk attīstās? Bērni noteikti. Kad mēs sākam, mēs bijām divi treneri, es un Arķums Grucins. Uh-huh. Otrādi, Arķums Grucins un es. Ja, šobrīd mums ir, man pat grūti šobrīd uz sitienu tā pateikt. Tu esi sporta skolas direktors. Aizgrāvi. Sporta skolas direktors un klubs, tas ir... Divas dažādas lietas. Neteiksim, ka dažādas viņas savienotas, bet sporta skola treneri, tie ir galvenie treneri un mums ir treneri palīgi, jo mums katrai grupai ir treneri palīgi, kur apmaksā klubs. Ok. Ja, ka, tāpēc šobrīd sporta skolā 1, 2, 7 futbola treneri.
tieši sporta. Bērnu cik? Sporta skolā 180, tie, kas sporta skolā sistēmā skaitās, bet kluba ap 300. Apagā, kā ir grupas, grās, kaut kas ir, jā. Nu. Skaidrs. Un, ne visi bērni ir sporta skolā. Ko darīja tie bērni, kad nebija tukuma? Sporta skola vienkārši bija tagad? Nu, futbola sporta skola arī parādījās tikai 2006. gadā. A, ko līdz tam laikam darīja? Sporta skola? Nē, futbola. Blanks ko darīja? Nu? Nu, bija viens treners, Artjoms Grucins. Uz kā kurš, turējās visi? Uz kā visi turējās. Viens fanātīts. Blanks, kurš, Kosmačovs, Dišlers. Jā, viņi, nu, principā jau viņi viss... Labi, viena gada, 86. 88. Nu, un tā arī bija, ka Artjoms trenēja līdz U14 un tad viss uz Ventspili. Nu, jā, jā. Kas izdzīvo, tas izdzīvo, kas neizdzīvo, tas atgriežas atpakaļ. Ā, tagad tas nosacīt, kamēr nebija pašai sporta skolā futbola sekcija, sanāk, ka, nu, tuvāk, ja tas centrs bija Ventspils, ja? Nu, Rīga vai Ventspils bija kaut kāda sadarbība. Zini, bija tāda, ka bija laba sadarbība ar Ventspili, jo tur arī Ainars Vaktals savu laiku strādājas Ventspili, jā. Viņš komerc direktors tur. Bet Blanks taču uz konto aizgāja. Blanks aizgāja, manuprāt, 15 gados. Jā. Smirnovs, tas ir tāds labs projekts, bija 86. Gadiem tukumam un Jūrmalai kopā. Jā, ar Piotru Daņīleviču Trebuhovs tur bija tāds treneris Jūrmalā. Jā, un Smirnovs, reāli tas ir viņa produkts. Jā. Bet nu skaitījās, ka pie Viņa apvienota komanda bija, jā, un spēlē kopā. A tagad tukumā no apkaimes daudz bērnu brauc? Kā tas notiek jums? Brauc daudz, no teiksim tā, no lauku teritorijas. Jā. No, mums internāts arī jūs varbūt ir kupšanās? Ir mums internāts, jā. Ir, jā? Jā, mums ir internāts, tas ir skolu kojas. Mhm. Mums ir Tukuma Raiņa ģimnāzija, viņa ir savas kojas, nu, un to spējīgākos, ko mēs varam izraut no lauku teritorijas, jā, mēs mitinām tur. Un ēdinām, barojam, trenējam. Nu, vecākiem jāmaksā kaut ko? Manuprāt, bija 60 eiro šobrīd vecāku maksā. Uz kopā ar internātu? Par visu. Oh. Nu, normāli. Es atdodu savu bērnu sākumā, par 60 eiro mēnesī, lai viņu barotu. Sākumā vispār bija viss par velti. For free. Jā, bet, nu, saprotam to, ka, ja tas nemaksā neko, tad tas, tā vērtība arī nekāda nav, ka cilvēki neuztver to. Tā. Labi, treneris, sporta skolotājs, kur tev bija ārprāts, vai aiziet par Tukuma sporta skolas direktoru? Nu, tas bija vispār, jā. Maksā labi gan jau. Kāpēc tu tā smējies? Nu šitos smieklus visas divas stundas. Jā. Labi, es sapratu. Jā, nu lūk, sanāca tā, ka atbrīvojies vietu Tukuma sporta skolā, un man zvana Ainars Vaktels. Saka, Sergei, piesakies, izglītība tev atbilstoši, viss tev ir. Saka, Ainar, nu, kam man tas vajadzīgs? Nu, es strādāju skolā, es strādāju sportenē, nu, es trenēju bērnus, es daru to, kas man patīk. Nu, kam man tas vajadzīgs? Nu, iesniedz dokumentus. Nu, okay, iesniedzam dokumentus, izsauc man uz darba interviju, uz domu, viss izrunājam, viss. Un paiet pāris dienas, man zvan no domas, saka, Sergei, nu tāda situācija, paldies par piedalīšanos, jūs esat otrais konkursā no 12, no 12 dalībniekiem. 12 pieteicās? Jā, jūs esat otrais. Saka, paldies. Dievam. Esmu mierīgs. Nu, un te atkal atgriežamies pie algām. Ja? Paiet vēl pāris dienas, man zvan no domas. Saka, Sergei, situācija ir tāda, ka tas uzvarētājs, uzinot, kāds ir atalgojums, atteicies no šī goda. Jūs esat otrais, jūs nākamais. Saka, paldies, es esmu otrais, man to nevajag. Runājot ar to, kas bija pirmais. Un pēc tam mums bija tādas vēl nedēļa garuma pāris sarunas ar domas pārstāvjiem. Atteicos es... trīs reizes. No, bet beigās mums bija saruna... Algu pielika? Nē. Runa nebija par naudu. Runa bija par to, ko tev patīk darīt un ko tev nepatīk darīt. Un man
nu, nevar teikt, ka vienalga, cik man maksās, es nedarīšu to, kas man nepatīk. Es pieredzu arī to, kas man patīk. Cik gadus jau esi sporta direktors? Tagad, ui. Iepatikās? Es jau arī trenēju paralēli, tāpēc 8 gadus. Mm. No 15. gada, 1. janvāra. Kādas ir funkcijas sporta skolas direktora? Nu, kā uzņēma? Tā kā birokrāts jau kā papīri tikai. Principā, jā, menedžē darbu. Man ir 6 nodaļas. 6 sporta veidi sporta skolā. Kas mums ir tukumā? Futbols, volejbols, basketbols, šaušana, mākslas vingrošana, viegla atlētika, protams. Jums baseins? Nu, baseins man nav. Nav? Nē. Man ir slocena. Pabī pēļķi. Pagā, kur es trenējos to pieci. Ā, nē, tur bija sporta zāle. Tā bija sporta zāle. Kur ir jā. Tas laukums jā, jā, speciāli? Jā. Tas arī manā pāraudzība. Jā. Man ir 4 sporta bāzes, kurus pārauga sporta skola. Sporta skola nav tikai viens kabinets, bet arī tas laukums zaļais, kur spēlē šobrīd pirmā komanda mūsu vietā. Tas ir arī sporta skola. Principā, tu par visu atbildi, jā? Jā, tā var teikt, jā. Man ir 62 darbinieki, 34 treneri, plus tehniski darbinieki. Par sporta skolām ir tāds ļoti nopelniem bagāts sportists agrāk, Valdis Valters. Jā. Un viņš ļoti asi kritizē to sporta skolu sistēmu jau nu, ne pirmo gadu. Es godīgi teikšu, es neesmu iedziļinājies, ko viņš grib vietā, vai varbūt viņš arī nav teicis to. Vai tas ir privātais? Lai valsts pašvaldības privātais, tā kā, jo... Ziniet, ko kritizē tie, kuri varbūt nav līdz gala zinoši šajā sfērā, jā? Un, ok, piekrit, sporta skolas sistēmas, smird pēc naftalīna, viss ir slikti. Piedāvājot kaut ko vietā. Kas būs? Privātie klubi? Ok, ir privātie klubi, sporta spēles, viss izdzīvos, nebūs problēmas. Ko darīs individuāli sporta? Tu esi pārliecināts, ka sporta spēles visas arī izdzīvos? Viss izdzīvos, jā. Tikai es domāju, tāpēc, ka... basketbols, hoķis, fučuks, jo bērnu daudz ir līdzmaksājumi visās privātajās skolās. Jā, vecāki maksā par to. Jā. Komandas sporta veidi visi izdzīvās. Tāds šahists bet, viens kaut kāds? Nu, nezinu, par šahistiem nav man tāda. Ko darīs riteņbraucē? Ko darīs šāvei? Kuri nav masveidu, sporta veidu, bet viņam ir ļoti labi sasniegumi. Ja, ko darīs airētāji? Nu, viņi būs 2-3, nu, kādā veidā finansēt viņus. Un, manuprāt, šī brīža sporta skolas sistēma var uzlabot, protams, un es piedalījos arī pēdējā tajā MK 885 noteikumus izstrādē, arī ņem dalību. Tas ir kas? Tas nosaka, kā dāvā finansējumu un ko grupam ir jāizpild, lai saņem šos te valsts finansējumu. A kas ar prioritārajiem sporta veidiem? Tur jau tur bija 2 gadus. Zini, kā es runāju par prioritārajiem sporta veidiem sporta skolas sistēmas līmenī, ja tur ir viss ir noteikts. Jo pašvaldība pati nosaka prioritāro sporta savas, ja. Nu, kas ņemot vērā reģionālās īpatnības, nu, vēsturiskās infrastruktūra, treneru pieejamība, bērni. 3 lietas, ko vajag, lai attīstītu sporta veidu un, protams, vēl tradīcijas, ja viņas ir. Nu, es nevaru tukumā attīstīt peldēšanu, jo man nav kur peldēt, man nav ne baseina, nekā. Nu, jau. Kā lai es attīstu? Bet kā sanāk, teiksim, kad tu vari mainīt, sporta skola var mainīt, saprot to, ka mums, piemēram, nav šaušanas treneru. Viens palicis tikai, mums viņi beidzās jau tā kā. Jā. Bet man ir šeit, varētu arī 4 badmintona treneri. Jā. Vai es saku, sorry, šāvēj, atvainojiet, bet mēs liekam iekšā badmintona, nevis jā. Šaušanu. Jā. Tu var piekreditēt jaunas programmas, jaunas sporta veidus. Jā. Ok. Nav, un tāpēc es saku, ka šobrīd pašvaldība, principā pašvaldība ir tā, kas uztur, vai dibinātais, privātais tas būs dibinātais, bet mūsu variantā tas ir pašvaldība, kura uztur visu sporta skolu. Jo valsts finansē tikai pedagogu atalgojumu, tikai pedagogu. Minimālā līmenī tas 960 eiro par slodzi. Tas ir no valsts. Tas ir valsts, bet pārējo infrastruktūru, transportu, inventāru, visu tas ir pašvaldības rūpe. To nodrošina pašvaldība dibinātais. Mm. Un tāpēc, ka teikt, ka
valsts uztur sporta skolas, jā, daļēji, jā, bet principā vissmagākā nasta ir uz dibinātāju. Klausies, varbūt sīkums, bet man liekas, ka tas nav sīkums. Kā Tukumā var nebūt baseins? Mums bija baseins. Reiz, kad būs spa centrs. Ilūkstē ir baseins. Tu biji, mēs kopā bijām. Okay. Ne jau vienā baseinā vienlaicīgi, bet... Okay. Savu laiku es biju arī Tukuma novads domas deputāts, iepriekšējā sasaukumā. Kas tu emulātors? Tā es uzzināju, ka tev pasē rakstījies tautība Krievs. Jā, jā, tas arī ir interesants stāsts, bet nu labi. Par to arī mēs neparunāsim, tas man pierakstīts. Ok, jā. Kad es biju šīs te domas deputāts, man tāds zilais sapnis bija tieši šīs te baseina izbūve Tukuma novada teritorijā, jo mums ir baseins Ķestraciemā. Tas 15 Tas ir uz jūras puse. Bet, nu, diemžēl, šī sapnis pagaidām nav realizējies. Dārgi? Man grūti atbildēt, vai... Uzturēt pēc tam to visu arī... Uzturēt tev dību, kur sporta infrastruktūra ir jāuztur. Nu, vai tas bet sporta visu hāli... Bet mēs lasam katru dienu slīkst, un par šito cepjās, nu, jāmāca peldēt bērnus, un ja nav baseina... Piekrīt. Tādā, nu, diezgan liela pilsēta Latvijā. Piekrīt, un... Nu, jūri tu, tikai. Ja prasiet man, viņš ir nepieciešams Tukumā. Bet nu šobrīd es neesmu tas lēmējis, kurš par to lēmē. Nē, tad nav jau tā, ka mēs tev tagad prasam, kur ir baseins? Tā ir lieta, kas Tukumā nav. Mums ir ledushāle, mums ir liela sporta hāle, mums ir lauktehnikas. Hoķī, cik bērni? Arī pār simtam. Okay. Ir tur bērni. Jūs zināt, tas tiešām, nu, ir ledushāle, tas ir, nu... Es mums pirms gada, ka bija milzīgās energoresursu cenas, ja? Jā. Tas jā. Uz pašvaldības budžeta diezgan pamatīgi atstāja. Tieši tā. Tieši. Un mums ir tā hali, kas, nu, principā tā ir pašvaldības hali, pašvaldība viņa. Kurinie? Uztur. Kurinie? Un, protams, ar to jārunā ar halas pārvaldnieku, tas ir Modris Liepiņš, ja jūs gribat kaut ko pa hali zināt. Nē. Es nelienu viņu lauciņā. Nē, jo tad Žīgi sāk runāt par to, kad, nu, pašvaldības, ka būtu kaut kas varbūt jāmaina, pašvaldības privātie, jo Rīgā es dzirdēju, es runāju ar, nu, ar privāto futbola skolu cilvēkiem. Jā. Un viņiem visiem bija šī škrobe uz pašvaldības iesāda Rīgas futbola skola. Jo tā kā viņiem nav jāmaksā pa laukumiem, viņiem tie laukumi nav, viņiem ir tas. Un tajā konkurencē, savstarpējā visi, nu, viņi ir tā kā solīti priekšā, jo tā ir pašvaldības sporta skola. Pašvaldība dibināta sporta skola. Nevis privātā tā kā. Šobrīd... Nemelošu, bet manuprāt, joprojām šīs te likums par pašvaldībām, jā, nosaka to, ka pašvaldībai ir iespēja atbalstīt gan privātās, gan pašdibinātās skolas. Un bet tas nav obligāti, ka... Bet tas nav obligāti, jā. Bet tas ir viss deputātu, ievēlēto deputātu rokās. Pulka kungs. Jā, Rīgas domā. Jā. Kur ir labāk bet viņi jau iet uz priekšu, cik es saprotu, tur ir kaut kādu soļu uztaisīt. Lai... Bet kā tur redzi, ka vajadzētu būt, ka tam RFS pašvaldības... Metēji, nezinu. Viennozīmīgi. Man, ja prasa man, jā, ir jābūt, jo mēs nevaram dalīt bērnus. Bērni. Nav sako bērnām, principā. Vai, nu, arī, bet viņi arī šobrīd. Ne tikai skolā, bet arī sportā. Bet nav, cik saprotu no tām runām. Nav... Valsts nauda seko. Tā nav. Valsts nauda seko tam bērnam. Nu, nebūs tev bērni, nebūs grupa, nebūs nauda. Nu, bet pašvaldības līmenī, jā, es uzskatu, ka pašvaldība ir jāatbalsta privātās profesionālās ievirs sporta skolas, jo viņas tieši tādas pašas, kā Sergei, tu 100 punkti zinošāks par mums. Mēs dibinam PPK akadēmiju. Uz ko mēs varam cerēt no dibinam Rīgā? Jā. No Rīgas pašvaldības un no valsts? No Rīgas pašvaldības es nevaru atbildēt. Nē, esmu Rīgas iepazinies ar Rīgas pašvaldības aizstošiem noteikumiem. Jā, bet no valsts jūs varat pretendēt uz pedagogu algas līdzmaksā. Nu, jā. Jā. Un tas ir tas tā minimālā alga? Tas ir 960 eiro par likmi, tas ir par 30 stundām. Mm-hmm. Jā, tas... Nu, 30 stundas tas ir nedēļā? Tas ir 30 stundas nedēļā, jā. Ah. Bet akademiskās stundas pa 40 nedēļā. Okay. Dibinam? Nu, pagad jāpadomā. Šobrīd tu taču strādā tādā skolā. Kādā? Nu, privātā. Rīgas futbola, nē, viņš RFS. RFS akadēmija. Jā, nu es biju... Tā ir tāda pati privātas, jā. Jā, privātā
Es pats piedalījos viņas akreditēšanā, es vēl es esmu arī akreditācijas eksperts. Jā. Arī kāds teica, Klau, negribu moškatu, vajag tā kā kas, ko nozīmē akreditācija izstāst? Ir līmeņi dažādi, jā, akadēmijā? Ne par akadēmijām, bet tieši par sporta skolām. Un es darbojos kā futbola eksperts, futbola izglītības eksperts, un ja kāda skola akreditē programmu futbols. Uh-huh. Es braucu, skatos, kā notiek treniņi, kāda ir skola, ar ko nodrošināti bērni. Es zinu, ka Popkovs to dara. Tas ir federācijas, nejaucam cits. Divas dažādas lietas. Tu no kurienes? Es esmu no Izglītības kvalitātes valsts dienas. Toši emulāto. Jā, tavā mīļā Ventspilī arī būs drīz sporta skola. Futbola. Cerība, kas ir bija? Cerība ir sporta skola, bet tur, nē, cerība nav, Spars ir sporta skola. Spars ir sporta skola, man meita tur bija. Jā, lūk. A cerība, kas bija? Nē, tas bija pašvaldības dibināta. Cerība. Mēs iegājām, man liekas, tur, kur mēs neko... Nē, bet mēs varētu vienkārši ja jūs gribat nodarboties ar sporta izglītību, dibiniet profesionālās ievirs izglītības iestādi PPK. Tu tikai pāris kausiem akadēmijā. Jā, tieši tādu. Šitiem nevis šitiem. Nomainam un viss. Jā, rekur galvenais. Paldies Tukuma 3 komandai. Es parasti, jā, paldies Tukumam. Es parasti jautāju mūsu viesiem, ka mēs saistību kaut kāda ar sporta skolām vispārējā cīņa par bērniem. Tukuma. Protams. Tev taču ir kaut kāda vajadzīgs bērnu skaits. Protams. Ko tev pašvaldībai valsts, kas tur prasa tev, ka tev būtu vēlams, lai tu skolā ir, nezinu, 300 cilvēku. Tas ir... Uz ielāku, kā klaņojuši suņus cietakā. Tas ir tieši treneru darbs, kur treneris staigā pa skolām, savāc grupiņi ieinteresē. Kurš katrs var trenēt bērnu? Kurš katrs var piesaistīt bērnu? Es redzēju, ka pasēr video bija, kad vienā bērndērzā Mihelsons bija, kurš bērniem cietēja, hei, rumpi, pumpi! Es vienu uz īsa brīdi strādu relēlā. Dzieda jebko galvenais, lai to bērnu piesaistītu. Jo no mazas kājas pie sevis. Un vislabāk futbolu. Bet Tukuma sporta skolai ir konkurences šai ziņā? Ir privāts kaut kas? Tukumā? Jā, Tukumā. Nav. Tukumā privāti nav. Tad jums monopoli, vieglāk, jā? Mums ir vieglāk, jā, un zini, ka privātais var dibināt šo te savu iestādi, bet bērnu Tukuma ir tik, cik viņi ir. Uh-huh. Jā, un no šobrīd man sporta skola ir 820. Visi sporta veidi nosaukti. No visiem, jā. Lūk, un... Tie ir ap 30% no visiem bērniem, kas ir Tukuma novada. Vecē Tukuma novada šobrīd novada. Tas ir daudz vai maz? Es uzskatu, ka tas ir pietiekami daudz, jo mums ir sporta veidi, kuri nav sporta skolas sistēmā. Tie ir hokejs, karate do, karate posļi. Karate do, karate posļi. Ja, daudz sporta veidi, kuri nav. BMX, jā, ļoti mums tāds... Tras arī ir? Blakus mākslīgiem laukos. Tas pēc Šromberga aizgāja tā kā tas mums. Tur tajos laukos. Jā, tur arī. Pauzers pļavās. Jā, floorballs ļoti attīstīts. Jā, bet viņi nav sporta skolas sistēmā. Bet, ja tā padomā, tu saki, pietiekami daudz, bet tas nozīmē, ka 70%... Ideāls jau 100, bet vēl jau nevar aizmirst, ka ir mūzikas skola. Nu jā, dejošanas, dziedošanas. Izvēle ir diezgan... Breakdance, Minecraft. Arī šobrīd breakdance, tas ir olimpiskais sporta veids. Pareizi, jā. Ko, varbūt ķersimies klāt? Vēl nē. Man vēl par tavu treneri karjeru. Man teica, tas bija super komanda 99. gadi. Manas no visas komandas daudz bija. Daudz spēlējot vēl aiz vienu. Un, diemžēl, cik daudz? Jā, mums bija apvienota komanda ar Aļiku Kārkliņu. Jāatceraties tādu. Vienas. Jā. Citiem ar viņu bija diezgan pagrūti komunicēt, man ar viņu bija ļoti labas attiecības. Ja? Un vienā brīdī mums, man bija 99. Gada bērni un viņam. Babīte. Tad bija Babīte. Savieļevs no laikas. Nē. Savieļevs no skonta. No skonta. Jā, bet no Babītes Oskars Rubens, no Babītes Ričs Matrevic. Tas ir visi Aļika bērni. Man bija
tad 6-7 labi džeki, tad Rudolfs Fogels un Kristers Švāns. Švāns vēl joprojām. Nav, viņš ne, visu pasārā viskrusteniskās saites, viņš cilvēks, cilvēks trauma. Viņš tik fanātisks futbolists, tik atdevās ar visu sirdi un dvēseli, traumas, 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 traumas. Tāds Robins Kokarīts man bija. Jā, aizbrauc pēc tam uz Ventspils. Nu, lūk, mēs ar Eliku, nu ko, cīnīties ar Rīgas klubiem, man grūti vienam pašam un viņam grūti vienam pašam. Nu, kamēr mēs spēlējam 8-8, ok, mums visu laiku bija tā, vienu gadu viņš čempions, es otrais, nākamgad es čempions, viņš otrais. Nu, tā, nu, beigās, kad jāiet 11-11 spēlēt, nu ko, nu... Pa īsi, ja? Nu, it kā bērni ir, visi var spēlēt, bet, nu, gribas taču arī kaut ko uzvarēt. Nu, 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 lūk, nu, apvienojamies ar viņu, uztaisījām Tukums Babīti. Pirmo gadu tas U13 čempionātu mēs uzvarējām, tur bez variantiem. Tukums Babīti, vai Babīti Tukums? Mums bija divas komandas, 98. Bija Babīti Tukums un Tukums Babīti. Jā, tāpēc jautājumu, bet tas ir, tu taču zini, es zinu, ka dziedātājiem, kad viņiem ir fīti, viņi tur strīdās, kāpēc tavs vārds ir bet pirmais. Mums nebija tāda, un tad bija viena Babīti, 98. Gada komanda bija Babīti Tukums un 99. Gada Tukums Babīti. Ja? Un kad mēs spēlējam Babīti, mēs spēlējam ar Babītes formām, kad mēs spēlējam Tukumā, mēs spēlējam ar Tukuma formām. Okay. Mums viss bija, un bija sadalīts, ka 6-5, vai ja mēs spēlējam Tukuma, tad 6 tukumnieki 5 Babītieši, un ja mēs spēlējam Babītē, tad otrādi. Ja? Un, lūk, un U14 mēs otriem, manuprāt, palikam, U15 nemalošu tagad neatceros. Bet ļoti laba komanda bija, un tad Kokarīts nespēlēja, Robčiks, viņš aizgāja U13 viņš nospēlēja, un tad aizgāja uz Ventspils. Ko viņš tagad dara? Nu, ko strādā? Tu ko beidz spēlēt, jā? Jā. Karjeru beidz, futbolisti, diemžēl, patikas man šis puika. Es atceros, dublieros viņš bija Ventspils, jā. Lūk, un jā. Bet nav sajūtas, nu, tu tā var just ar tādu mīlestību par to komandu runā, ka, nu, kas Matrevits un nu, Rubenis vēl vajag. Jā, nu, bet, protams, ka žēl, nu, un visus jau tu tos puišus, gan pretinieku puišus, tas Jančuks Grimbergs, jā, tie Skonto, pēc Savieļievs, vēl viens puika bija tur viņam. Tas gads tur, Uldriķis astotais. Uldriķis astotais, bet Uldriķis jau spēlēja Albertā, tas jau Alberta produkts bija. Jā, un Ems jau arī bija Albert produkts. Ka, nu, žēl, protams, ka nu, neaizgāja, bet ej tu saziņ, kas ir labāk. Tas gan. Bet tu minēji, ka cilvēki pazūd. Nu, es pazūdu, ir brīdis, kad cilvēki pazūd. No cietuma. No cietuma cilvēki pazūd. Bet ir pārējais vecums, kad jaunieši tā kā 17, 18, 19 gadi, ja, un ka viņi vienkārši saprot, ka labi, es eju promest, es eju strādāt tikai Matīras un tamlīdzīgi. Un tu biji arī Vadima komandā, kas startēja šajās pirms konkrētas vēlēšanās. Jā. Un viens no punktiem bija, es nezinu, saprast, kā tas kādā darba virsās uz priekšu, jo tur bija citēji elites futbolistu atbalsta programmu, veidot tā, ka, kas finansiāli palīdzētu Latvijas talentīgākajiem futbolistiem pārējais posmā no jauniešu spielgušo futbolu. Vai šāda sistēma ir ieviesta 3,5 gadēs muguras darbā? Un, šī, kā tas notiek? Var skatīties dažādi. Es uzskatu, ka šī atbalsta sistēma ir jauniem futbolistiem, jo šis te leģionāru fonds. Solidarity payments. Jā. Ne tik Solidarity nav. Solidarity arī ir laba lieta, kur leģionāru fonds, no. Ko virslīgas klubi, kad spēlē ar jauniem spēlētājiem, viņi saņem no leģionāru to, ko lielie klubi. Es sapratu, jā. Es vienkārši viņus tā arī sauc Solidarity. A, ne, Solidarity dažādi, tas, tas ir nedaudz savādāk, jā. Bet arī Solidarity, tas ir atbalsts mūsu vietējiem akadēmiem. Bet akadēmiem ne jau jauniešiem. Pagaid, bet kur drīkst, kur drīkst izlietot šo naudu akadēmijas uz jauniem futbolistiem? Manuprāt, ka ja šobrīd klubs, kurš saņem Solidarity vai šo te leģionāru maksu, viņš var maksāt... Var. Es saprotu, ka Igaunijā ir tur tie, par to Igauniju mēs jau 5 gadus, jā. Nu, ka maksā tiem jauniešiem, kas zem U21. Varbūt noteikti, tik tālu mēs vēl neesam. Varbūt noteikti, ka tieši tā nauda iet nevis klubam,
Kurš pēc tam izdomā, ko viņi izmantot un pasanot? Pirms vēl kļuvu par viceprezidentu, darbojos jaunatnes komitejā futbola federācijas. Jā, un viena no idejām tāda arī bija, kā federācija slēdz līgumus ar tieši ar spēlētājiem. Mēs izvēlamies spēlētājus, izlaša treneri, izvēlas spēlētājus, slēdzam ar viņiem līgumus un maksājam pa taisno. Bija neliela pretestība no klubiem, ka lai tas iet caur klubu. Mhm. Nu, tie viedokļi dalījās, vien atbalstīja šo te, ka slēdzam pa taisno. Kā LFF līgumu var slēgt? Kā ar transferu visiem šitiem? Nevar tev šobrīd es iedziļināties tādā. Nebūšu es tik zinošs šajā visā. Ir tāda iespēja, ka federācija... Nu, kāpēc nav? Ja viņa ir... Nu, kā stipendija, principā. Nē, nu, pagaidu. Ja spēlētājiem ir līgums ar tavu klubu, jā. Kā LFF vēl vienu līgumu var parakstīt? Kas tas par līgums? Bet, tas nav profesionāli? Nē, tas kā stipendija. Kad tu aizvedi, nezinu, tad... Bet šogad mēs tev maksājam stipendiju, nākamgad treneris, izlašu treneris skatās, ne, tu neesi progresējis, vai ne, meklējam jaunas talentas. Bet... Kāpēc klubi bija pret, man liekas? Nu, nē, zini, kā runa bija par to, ka lai šī nauda iet caur klubu. Uh-huh. Ja, nu, un šobrīd tā, izdomāšu tādu stāstu. Ja, es esmu jauns spēlētājs, man viss ir labi, bet man ir piedāvājums, nezinu, no kluba X. Jā. Un es savam klubam saku, ziniet, ko, es iešu uz turienu. Bet stipendiju es saņem šajā klubā, nauda iet caur klubu. Uh-huh. Un man saka, klausies, Džekiņ, tu var iet, bet stipendiju tu vairs nesaņems, ja tas iet caur klubu. Nu jā, it kā jā, bet tā šis stipendija nav maksa klubam kā kompensācija, kurš pat izauzinājis. Vēlreiz. Tā, šī stipendija, viņi jau neiet klubam kā kompensācija par to, ka viņi šo spēlētu ir izaudzinājuši. Nē, viņi iet tā, ka maksā šim spēlē. Tas ir tieši konkrēt šo spēlētu. Par to, ko tu jautāji, lai viņam būtu motivācija palikt, nevis pabeigt. Bet šobrīd, manuprāt, šobrīd tā nav lielākā problēma. Nav aktuāli, jo mums virslīgā ir 10 klubi. Ja, reāli 5, kur cīnās par Eirokausiem, par medaļām. Nu jau 4. Sveicies Liepājai. Tu viņš pēc neesi. Jā, es... Nē, es mans personīgais viedoklis. Lūk, un ir 4-5 klubi, kuri spēlē ar jauniem spēlētājiem, kuri, nu, protams, ka viņi nespēlē par... Eiropas. Tie jaunie spēlētāji, viņi jau nespēlē par zupšķīvi, ja? Viņi saņem kaut kādu atalgojumu, ja viņi saņem lūk, stipendiju veidā. Vai tu esi pārliecinās? Nē, esmu droši par to patiesībā, ka tie jaunie tiešām nu, tā, nu, kaut ko tādu saņem. No kā tad viņi dzīvo? Vecākiem. Nu, nezinu. Ok, varbūt tā paies. Es taču arī biju jauns. Jā. Tas jau bija sen. Tad jau jauniem jau nav, nevajag. tad nevajadzēja, tagad vajag, okei. Okay. Tieši kam putniem nauda, jā. Putniem nauda. Kā, mēs atgriezīsimies varbūt pie šī jautājuma, kā tu nokļuvi federācijā? Vai arī tieši, kur federācija? Tieši, nu, vispār tā kā sāka darbu? Nē, nu, sākās tā, ka, kad strādāja pa treneri, uzaicināja, bija iespēja pieteikties šī te jaunatnes komitejai. Uh-huh. Nu, vienreiz strādāju. Bet tu maucies, tu visur piesakies. Man tādu uzņēmību. Kas neriskē, tas neuzņēmē. Jā, nē, tas tiešām varbūt... Jā, nu, man šķita, ka es esmu pietiekoši zinoši jaunatnes, man tā šķita, ka es esmu pietiekoši zinoši šajā jaunatnes futbolā, un pieteicos, nostrādāju sākuma Dainis Kazakēvičs bija vadītājs, pēc tam Ģirts Mihelsons bija vadītājs komisijas, un pēc tam Artur Zakrišēvskis. Mhm. Lūk, nu, pēc tam bija viss tas lielais haoss ar vēlēšanām, pārvēlēšanām un atkāpšanām. Nākamais solis. Nu, un zvana viens kolēģis, saka, Sergei, cik tur es neatceros, 6-5 vietas bija valdē brīvs, kā atkāpās valdes locekļi. Mm. Ja. Tev ir jāpiesakās. Šai te... Sergi, es saku, man ar to nav problēma. Nē, es saku... Vajag. Saku, prakš kam?
Saka, 7 mēneši, 7 vai 8 kaut kas. Nu, jā, kāda jēga. Nu, bet, Sergei, tu saproti, ka valde nav, ka jā, nu, saka, nu, okay, nu, davai, pamēģināsim. Man vēl biedri zvanījuši, ne tā, ka es pats skrēju un vācu tur parakstu, tur taču arī vajadzētu parakstu. Lai... Patie parakstie, un tas ir pilnīgais sviests LFM kodīgi. Pagaidiet, lai es. Nu, lūk, nu, un tā arī sanāca, ka tā kongresā, kad Kaspars jau bija prezidents, ievēlēja par valdes locekli. Mani, Jāni, Eņģeli, Nasķu un Arču Gaidelu. Kas vēl bija necēlas? Nauris nebija? Nauri, manuprāt, nē. Nauris. Tagad Nauris, man liekas, ne? Jā. Tā, tagad Nauris arī. Jā, bet... Lūk, un tajā pašā kongresā Kasparam vajadzēja viceprezidenti. Nu, un Werners Akīmovs, Sergei, nu, virs savu kandidatūru. Tā, kāpēc gan ne? Kāpēc gan ne. Ja jau sanāca. Esmu tur, kāpēc? Jā, nu, tā sanāca, jā, nu, un jau atkārtoti, nu, tas jau tā, ka pa nakata, ne. Klausies, daudzi grib uzdot šo jautājumu, kā vienmēr uzdot. Par naudām. Jūs esat pirmā valde, es nezinu, par prezidentu, jā. Arī laikam pirmais, kurš saņem atalgojumu algu. Jā, jā. 3 gadi pagāja, tu teici? 3,5 mūs. Tu godīgi pasaki, atšķirās valdes darbs, kad ir alga un kad nav alga? Par valdes darbu es nevarēšu tev tā pateikt, bet par viceprezidenta darbu, jā, atšķirās, jo, kad bija pie Kaspara, principā visu darīja Kaspars vai Edgars. Ja, nu, viņa bija, diva tā malca. Jā, jā. Kad, nu, kad bija Edgars, jā, tad, tad pēc tam, kad mēs atkal paņemam Edgaru, atkal Edgaru to visu darīja. Šobrīd nu, vissmagākais darbs tas ir prezidenta. Ģenerāls sekretārs nodarbojas ar to, ar ko viņam ir jānodarbojas. Viņš vada visu... Administratīvu aprātu. Jā, tieši tā, tas ir viņa darbs. Un valdes darbs un viceprezidenta, prezidenta darbs prezentēt federāciju, meklēt iespēju attīstībai, nu, to daram mēs. Cik bieži jūs sējat kopā? Pašu valdes sēde oficiāli ir vienreiz mēnesī, nu, principā vienreiz mēnesī, bet tā sējam kopā diezgan bieži. Nu, mēs, kad LFF esam, tur bieži visus var satikt uzreiz uz vietas. Mēs tur sējam kopā bieži. Ko? Mēs tev arī bieži sējam kopā. Jā, mēs esam valda. Jā, mēs esam valda. Mēs esam valda, jā. Nē, tu pieminēji, tos parakstus pieminēji, ja? Jā. Tas arī viens topiks, par ko mums šatā PPK daudz nemās. Kad šī sistēma, laikam, būtu tomēr, man liekas, jāmaina. Jo līdz šim sanāk, tas, ka nevar tie parakstus nevar dublēties, tev uz valdes locekli, laikam, vajadzēja 11-13 parakstus savākt, ja kaut kādus. 10%. 10%. No biedru skaita. Tam, tad, principā, vadījums pagājušās vēlēšanās nevis var dzirdīt, bet pats ar sevi kandidēja, ja? Jo viņš savās uz 94 parakstus. Nu, nē, nebija, jo viņš viens. Nu, jā, bet tie parakstus nevar dublēties. Tu nevar jā, diviem vairāk. Jā, bet viņam bija konkurence. Nu, viens. A cik vajag? Nu, vismaz vairāk. Jo vadības savās mēs 90 parakstus, 120 biedriem, ja? Jā, tā līdz ar to tu pieļauj tikai to, ka... Viņu jau atbalst. Piekrīt? Nē, nepiekrīt. Es sapratu, bet viņi taču var atbalstīt gan manu kandidatūru, gan viņa kandidatūru. Nē. Vairs nē? Tikai vienu. Tikai vienu. Un principā, ka tu savāc, ja tu labi šansē, tu savāc visu tos parakstus jau. Nu, ko nozīmē savāc? Tu brauc un runā, kas liedz konkurentam darīt to pašu? Nu, zini, man ir sēdīt, ka Latvijas futbola sabiedrība ir liela, nu, teiksim, vauna pieres liela daļa. Es to nepiekritīšu. Nu, man liekas, ka tā ir. Nu. Un visu laiku, pēc, jau trešo reizi publiskās informācijas sarunās ir bijis tas, ka es saku, nu, it kā, nu, šī tā, gan pa vārdu, gan parakstu vākšanas pārējais, nu, tas, un tas bišķi to konkurences ierobežo nosacīt, kas vispār var kandidēt, izlīst ārā ar savu redzējumu pārējo. Ierobežo? Ierobežo, jā. Varu tev piekrist, bet... Un saka, ir pēc konkurences, teiks, jā, te kaut kas nav pareizi, mēs kaut ko tur mainīsim, to pasaka intervijā. Tas pats vadījums ir to teica. Un nekas nenotiek, mēs gribam nākamo konkresu. Un nekas nav mainījies, un atkal ir šī pati situācija, atkal tas pats cepiens. Nu jā, tas nav pareizi, mēs mainīsim, un neko nemainu. Es nevienu reizi neesmu teicis, ka tas nav pareizi. Manuprāt, tas ir pareizi. A kāpēc? A kāpēc ne?
Nu, kaut kā tu man liekas, ka... Nu, pagaid, nu, šobrīd, šobrīd uz valdi var pretendēt 9 cilvēki. Valdi ir 6 valdi. 6 vietas, jā, 9 cilvēki. 9 cilvēki, jā. Nav beigā konkurence. Nu, no 100, ok, 99, ok, 10 pat var, jā, jā savāk. Nu, cik ir biedri? 99. Šobrīd nav 130? Beidz, nu. Bija taču 130. Nu, bija. Apsotak kaut kā, tas 110. Kad mēs būsim biedri? Kas mums jāizdara? Jautājums pie kongresa. Kongresa jau apstiprina biedrus. Kad kongresa nākamais? 28. jūnijā, aprīlī, manuprāt. Bija. Un es tev izstāstīšu. Tu man prasīji, kāpēc nē. Es esmu biedrs. Ir, kad tos parakstus vāc? Nu, kādu laiciņu pirms vēlēšanām. Nu, man patīk Aivars, ko viņš līdz šim runāja, un Sergejs. Un es vēl nezinu, par ko es varētu. Viņi runā, prasot, es vēl pus gads līdz vēlēšanām. Jā. Nu, jā. Es atbalstu abus līdz vēlēšanām. Jā. A vēlēšanās es tad izvēlēšos. Jūs man pastāstīsiet, ko jūs darīsiet. Pagaid, bet kas tev lied šo parakstu iedot viņam pēdējā dienā pirms paraksta vākšanas datuma beigām? Es nezinu. Tad varat nu, nedod, dienu pirms vēlēšanām? Nu, pirms tā deadline, kad tev jāiesniedz pēdējais. Nu, nav, nu, 9 cilvēku sešām vietām, tas nav normāli. Man cik ir normāli? Normāli, es stājos aktieros akadēmijā, bija 23 cilvēks viena vieta, ko uzņēma. Un bija konkurss reāli bēti, izvērtē, bija daudz kandidāti, un čekoja, kurš varbūt tiešām labākais vai kas. A kāpēc tu domā, ka tas ir slikti? Jā? Es esmu labi demokrātija. Es uzskatu, ka šī brīža kārtība, viņa ir pilnīgi piemērota. Ar ko labākajie būtu 4 kandidāti uz, vai, nu, vai uz valdīs 18 uz 6 vietām? Šobrīd sanāk tā, ka uz valdi var teoretiski 9, uz viceprezidentiem sanāk arī 9 uz 2 vietām, un uz prezidentu arī 9 uz vienu vietu. Nu jā, bet tas pie tā noteikuma, ka tiek savākt tikai tas minimālais parasts skaits. Nu jā, jā, protams. Jo, bet es jau tiksim nezinu, cik... Cik uz kur, tiksim, parakstās, ja, nu, var savākt, tiksim, 20, nu, pagaidi, 5, un... tas jau ir tā biedra atbildība. Ja viņš parakst diviem, viņa parakst anulējas, jā. Nu, es saku, tāpēc, man liekas, te biedri jauna pieres vienkārši. Nē, mums ir ļoti gudri un izglītoti biedri. Nu, nezinu. Šaubos, mēs neesam. Jā. Mēs esam pieredzi. Tāpēc jūs arī neesat pieredzi. Tāpēc mēs esam jauna pieres. Tā, par LFF. Par šo mēs parunāju, kas vēl pie LFF mums bija. Par stadionu, laikam, vajag. Es zinu, Kristians man pastāstīja, ka tu atbildi par infrastruktūru kā tādu. Bet jā, no reģionos, tā jā? Nē, nu, principā par infrastruktūru cenšamies. Bet cik saprotam, ka... Ka stadionu bija, ka prezidents viens pats. Prezidents bīda ar savu komandu šo te. Stadionu piedalos arī visās kas tikšanās. Ir vispār, kas notiek? Viss iet uz priekšu. Jā? Jā. Kad varētu būt? Par kādu naudu? Kurā vietā? Par eiro, es domāju, ka būs. Nē, tas skaidrs, jā, no kurienes nauda. Kurā vietā? Par juaņiem. Par naudu, protams, ka LFF pati diez vai varēs pavilkt šādu te mega būvi. Jā, kredītu paņemt, un... kā daudzi Twitterī raksta. Nē, esmu, nē, esmu Twitterī. Vat vajadzētu, vat tur jā. Paldies Dievam, jā. Manuprāt, kā šāda te veida būve ir jābūve valstī. Ar, jā, ar LFF varbūt atbalsts, bet pašvaldības. Vairāk. Pašvaldības atbalsts, bet, ka tas ir valsts uzdevums uzbūvēt šāda tipa būve, un... Skaties, te es nav Twitterī, es kļūstu par Twitter ekspertu, bet LFF ir bagātākā federācija Latvijā, viņiem ir milzīgs būvēs. Futbolu tā patikies neinteresē, lai paši būvē un paši dzēvē to būvē, man tas neskar. Kas tā neskat? Jeb kas? Man nekas jā, nepatīk. Kāpēc? Es negribu, lai mana nodokļu nauda iet uz... Kādās, kur spēlē? Es saprotu, mēs esam tavā... Kādi ir argumenti? Kādi ir argumenti? Kāpēc? Lai valstī to darītu? Lai tas normālais cilvēks saprastu. Mums ir nacionālā izlase, kurai reāli nav savas mājas vietas. Viņai nav stadiona, uz kura viņi drīkst un var spēlēt. Daugavas stadiona. Visi sasmaidās. Nē, nu, liela līdzekļa ieguldīta, droši vien vēl tiks ieguldīta. Tur arī no federācijas puses ir ieguldīta jumtiņam, jā, tur
600 tūkstoši. Tu pirmais, kas pateica jumtiņš, nevis jumts. Es viņu redzēju. Tas ceks ir baļāk, nu labi, mums ir. Jā, bet tas nav futbola stadions, tas ir viegli atletika stadions. Jā, un jā, padomu laikos droši vien viņš bija ok. Priekš futbolu, bet viss plūst, viss mainās, un šobrīd Latvijai ir jābūt, vai ir jāuzbūvē moderns stadions, nu, manuprāt, uz tiem 15200 vietām, lai mēs varētu tur rīkot fināls. Nu, jūs ejat tur, nezinu, Saimā, kur jā, jūs vēl, jā. Tur saprot cilvēki to, vai viņiem vārdos liekas, ka jūs... viss saprot? Un es ceru, ka mums izdosies aiznest mūsu šo te ideju arī augšē mešelonam un ka mums viss izdosies. Jo, nu, viss klausies turies tā sēda bija, ka jūs prezentējāt pirmais idejas Saimas apakškomisijā, ja? Jā. Tas, tur Burovs vai kurš arī teica, nu kāda vēlna pēc es būvēt Lucavslā, tur nekā nav no komunikācijām, tur nekas nav. Tās izmaksas vēl kā 10-15 miljoni nāk klāt, lai tu izbūvētu. Šobrīd ir mums cilvēki, kur izvērtē dažādas vietas. Protams, ja tu man prasi, tas teikt, uzvaras parkā nu, labāk vietas nav. A bija vispār? Bija ideja, bija tāda, bet tālāk par ideju nekas neaizgāja. Es domāju, ka tur ir savas intereses kaut kādas. Nu, kādam citiem cilvēkiem, teiksim tā. Jā, un varbūt nav sliktas idejas, varbūt ir labas idejas, es nezinu. Ja tā Lucavs savu liekas pēc vietas, kā, nu, tur ir pirmkārt tilti, satīks, nu viss tur ir slikti. Nu, tur viss attīstīsies. Ne tikai un... Nē, lai... Nē, nu, lai aizveries, kaut, lai jebkur būvē, lai, es saku, lai lieši. Lai... Nē, jebkur nevajag. No. Bet tu gribas stāvēt kaut kas... Ja tu man prasīt, jā, uzvars parks, tas ir superīgākā vieta. Ar lieliem burtiem, lai mēs atceramies vēlāk, Sergejs Kovļovs apsola, ka līdz būs stadions. Es nevienam nekā neko nesolu, jo es nebūvēju. Labi, es jokoju, bet es nu, domāju, ka, ja nu, tu nopietni saki, 5-6 gadi. Ir reāli. Jā. Ir reāli. Jā. Super, es tiešām neticu joprojām. Bet saproti, ir jāsapņo. Mm-hmm. Un tad sapņo nu, sapņojam mēs jau gads 10, bet... Pagaidi, kad tam mēs sākam sapņot? Nu, tā, ka skonto sāk tās beņas ņemt nost. Zini, kā man ļoti žēl, ka neizdeva šīs te projekts Krišana Barona ielā. Nu, visi par to tagad žēl. Šobrīd mums būtu stadions, un mēs nerunātu par šo te problēmu. Bet, nu, tā brīža situācija... Gudri jau tagad var teikt, ka neatbalstīt tā, bet tajā laikā bija nedaudz savādāka situācija. Bet tieši stadionu jautājumā, nu, fiziski, cik mēs tālu esam tikuši pašlaik, nu, reāli un kādiem darbiem, kas ir izdarīts jau? Ir noslēgts līgums ar Rīgas sadarbības tas nodomu protokols, nosauksim viņu tā par šo te zemes gabala izmantošanu. A kā tas notiek, skaties, jūs parakstījāt to nodomu protokolu ar pašvaldību, kad bija staķis? Jā. Tagad vairs nav. Tu atkal var vairs nestrādāt, vai ne? Var arī nestrādāt. Var arī savādāk nostrādāt, vēl labāk mums. Jā? Jā, nu viss kaut kas taču var. Vara mainās, cilvēki mainās. Var mainās, cilvēki mainās, 3,5 gadi viss tas notiek, un tiešām es gaidu, kad būs nu, kaut kas taustāks. Kas 3,5 gadi notiek? Nu, es saku, vispār, vispār kas, kas tavā uztverē ir taust, kaut kas taustāms? Taustāms, nesim kaut vai muldu, bet kaut vai metu konkurss kaut kāds, jau vairākas vietas atlasītas potenciālās, kur varētu būvēt metu konkurss kaut kāds, ka var, nu, jo cilvēkam arī tiem pašiem domniekiem un depiem, nu, kad tu parādi jau konkrētu aptuveni, o šajā vietā mēs liktu kaut ko tādu, un tu vizualizē un saproti, kas un kā tas ir, attiecīgi arī, cik tas tiešām varētu pienest kaut kādu, nu, ekonomiskai pamatojumi tev visam. Lai tev nomierinātu, es apgalvoju tev, ka šobrīd šis darbs tieši šajā virzienā arī notiek. Un cilvēki ar šo nodarbību. Jo tie saimas komisija, tie skaitļi, ko jūs saucat, likās, nu tā kā izrīst. Nu, pagaidi, no... kad tev pasaka trīs dienas iepriekš, ka atnāciet uz šo te sporta komisiju un prezentēt kaut ko. Nu tur tā riskas, nu, tur bija kaut kas. Es gribēju teikt, varbūt labāk neiet, bet tad arī pateikt. Nu tad, ar ko jūs nenākat? Jā, ko jūs, jā. Nu. Neviens jau negrib, ka sliktāk, saprot. Bet vienkārši, ka tev trijās dienās kaut ko jāsagatavot, nu, nu tādu pamatīgu. Un, nu. Klausies,
jūsu komandai, prezidents, viceprezidenti, šis ir tās galvenais mērķis? Stadions? Nē, šobrīd tas ir galvenais mērķis. Viņš jau tas ir galvenais mērķis. Nu, tā ir vajadzība tāda, ka jau nav kur spēlēt. Nebūs. Bet pamainījās, jo es atceros, es nezinu, vai tu to teici vai nē, bet es zinu, ka prezidents ir to teicis par tām sākumā pašā par uzpūšamajām tām piepūšajām. Un nu, beigās mums cik divas ir? Šobrīd ir divas. Nākamais būs Daugavas stadions. Daugavas stadionā būs blakus, mākslīgais. Jā. Un es ceru un es ticu, ka arī metas projekts arī aizies. Un tas ir tur ganīdambijā. Energo. Mēs bijām nesen, kad tas bija? Svētdien? Nē, Liepājā. Jā. Pirmo reizi nu, man ļoti patika. Nu, manuprāt, ka tā ir laba lieta. Man ļoti patika. Es nezinu, neesmu eksperts, es zinu, daudzi kritizē šī brīža. Tas ir pirmo reizi, ka iekšā bija. Bet tas ir visvienkāršāk, ko darīt, kritizēt. Nē, nē. Piedāvā vietā. Kaut. Nu, ka uzbūvēt stacionāru hali. Nu, tagad iedomājieties, ka šo būvi būvēja pašvaldība. Ja? Mēs, kā federācija, mums vajadzēja paskaidrot pašvaldībai, kāpēc to vajag. Un ar Liepāju tā ir superīga pašvaldība. Kaut gan tu nepiekrīt pa klubu, bet pašvaldība, cilvēki, kas darbojas pašvaldībā, ar viņiem tik viegli strādāt. Mēs apsēdāmies, izrunājam, nu, tas vajag, daram. Atbraucam otrreiz, aizbraucam uz Daugavas to rezervu laukumu, skat, nu viņš nolietots. Daram. Pašvaldībai nav, viņi, manuprāt, gatavi visu. Gandrīz kā ar Daugavpili, vai ne? Jā. Starp citu, jā. Klīstā cīvoks, jā. Pats, nu kā jūs esat kopš neiemies tā kā par to infrastruktūru ārpus Rīgas, jā. Kā es viņu pierakstīju, te bija. A, nu jā. Nu kā no LFF uzbūvēja Jāni Mendzelim valdes locekliem 75. Laukumu, nu vidusskola laukumu. Nu tur super nav saimnieko tā kā, nu. Nē, tur arī ir Rīgas futbols. Pagaid. Tu sakāpināt, jā. Uzbūvēt Jāni Mendzelim laukumu 75. Vidusskolā, jā, LFF. Tālāk, kas tagad? Valdes locekļus Nauris Mackevičs, jā. Pašlaik Daugavpilī projekts viss būvēs, tur viss notiek, jā, Daugavpilī. Kad Tukumā būs halle? Arī ar šo projektu es gāju pie mūsu deputātiem. Nu, mūsu sporta speciālisti man neizdevas pārliecināt, ka viņi ir vajadzīgi. Lūk, un šobrīd Tukumā top lielā sporta manēža. Tas arī ir forši. Jā, es nesaku, super. Ka tas nav forši. Protams, ja tas viss realizēsies, es tikai ar abām rokām par to. Ar skrējceļu, un principā viņi būs paredzēta vieglatlētiem. Jā, priekš vieglatlētiks. Bet cepur nost. Ja ir tādi līdzekļi, ko var... Nu, protams. Bet pat cepur nost, es zinu, ka LFF te būvēja diezgan daudz laukumus. LFF neko nebūvēja. Nu, ne, LFF nebūvēja. Klāj. Klāj, uzlēs sagundeks mūs klāj, ja? Mēs piedalāmies projektos sadarbībā ar pašvaldībām. Jā. Principā lielāko daļu līdzekļus visi iegult pašvaldību. Nē, viņi sagatavo jūs depiti uzklāt virsū. Jā. Bet ir dzirdēts stāsti Latvijā tieši par šo aspektu, ka nu, pašvaldības bieži vien par, nu, tas bija, ja, kaut kādu huiņu saklāja apakšā. Nu, tā kā nelīdz galam, tā kā varbūt vajadzētu. Un ir kaut kontrolas mehānismi no LFF, kam mums ir jūs... speciālists Haralds Gudermanis, bez kura akcepta netiks uzklāts neviens laukums. Kurš pārbauda visu, viņš neatbrauks, neizmēris visus leņķus ar striķi neizteigās. Grunts, sagumus, kā tie pīrādi salikti. Haralds ir tiesnes, viņš visu pastās, lai tas aiz līnijas viņam mīksti skriet un visu un akceptēs. Bet apakšā, teiksim, kaut kādu, jo ir dzirdēts stāsti. Visu, varbūt tāds kaut kur arī bija, varbūt. Neteikšu, ka nebija. Mums ir māli ieklāja apakšā drenāžas vietā. Nu. Bet tur nepiedalās futbola federācija. Ir māli, ir Balvos stadions, kurš... Kur? Balvos. Balvos. Jā, uz bet... māli vienkārši uzlikts? Nē, nu, tur apakšā ieklās nav mākslīgais. Tur mākslīgais nav, tur zaļais laukums, bet nu, viņš nepareiz izbūvēts. Jā, un tā ir aktuāla problēma. Un kur varbūt LFF varbūt... Nu, var čekot kaut kādus, kur futbola šie projekti infrastruktūras. Pat, ja viņus nefinansē LFF vai neatbalsta, var iet ar kaut kādu tādu sveicināt šeit Latvijas futbola federāciju. Redzinu, jūs būvējat stadionu, piemēram, pašvaldībai kas. Jā, jā.
mēs varētu jūs konsultēt kaut kādā veidā, protams, lai jūs nestaisat sūdzes un nezgaršat naudu vienkārši tā gaisā. Es domāju, tā notiek. Protams, ka tā notiek. Bet, nu, tad kāpēc tādu balvi? Nu? Nu, tāpēc, ka ir tāda, nu, ka uzcēla stadionu, nu, vai tad daliņa stadionu uzreiz bija ok? Es domāju, ja tur Gunters Indriksons nebūtu... Nē, nu, tu Gunters ir stāstījis, ka tur sēž arhitekts, un, nu, kurš nekad nu, stadionu nav būvējis, un viņš stāsta, kā tad, vajag. Nu, bet klausies, vēl problēma, labi, nesaukšu pilsētu, nesen biju, nu, nesen uzklāts, nu, relatīvi, bet, nu, nolietots un var redzēt, ka nekopi. Kopšana. Jā, un es zinu, ka tagad tā nav nekāda LFF reklāma, bet es pirmo reizi redzēju, ka bija kursi notika. Kursi jau kādu ceturtu. Ir, jā, es pirmo reizi ievēroju tiem, nu, laukumu kopējiem, jā. Jo es uzskatu, tu vari klāt tur super. Visu, bet viņi nekopi. Ja nav cilvēks, kurš tur stāv. Ja tu nekopi to laukumu, viņš, nu, pa trim gadiem viņi var nogalināt. Vienkārši nogalināt. Bet jums ir, jūs uzklājat kaut vai tikai federācija to tepiķi, kas maksā arī pāris ir štukas, ja jūs taču varat likt, nezinu, jūs līgumos kaut kādos, kur viņš ir jākopi, ja ne, atliek naudu. Arī tiek likts, nē, nu, ka naudu. Naudu. Nē, naudu, ne naudu, bet naudu, vai, ka ir neplāc. Jākop, un mēs jau nodrošinām arī ar šiem te instrumentiem, ar ko, nu jā, nu, ar to ķemmi. Man liekas, vienkārši tāda sajūta dažreiz. Tā, nekopi, uzliks tāpat uzklāst nākamo, kam mums iestrīt, tā, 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 tāda attieksme ir, bet... Kaut kā viņus piežmiegt bišķi vajag, nu? Ne tā, ka piežmiegt, vienkārši neklāsim. Vienkārši no, tur. A, ko, a, viņi pateiks, a kā neklēst, mums te kur bērniņi trenējas, mums ir daudz bērniņi, mums ir vispārējais, uzklājiet, nu, un kā mēs tu pateiks? Mēs esam ne? Jau ir uzklāts. Bet viņš saka, beigci, nu, sūds kaut kāds. Nu, tā, viņš tā pateiks, pēc, ko tu viņam, nu? Dzīvo, tas, ilg, tas dzīves ilgums laukumam ir 10 gadi, manuprāt, bija. Ko, pēc 10? 8-10, viņi kop tā kā labi. Jā, jā, labi viņi kop. Nu. Tad arī uzklāsim. Šobrīd jūs neesat mūsu sarakstā. Es biju Ventspilī, klāju jaunu laukumu. Šobrīd klāju jaunu laukumu, jā. Viņu klāju gadu. No kārējais laikam 14. 15. 13. 13. Gads, 13. Gads, jā. Nodzīvoju 10 gadiņus. Jā. Labi, pēdējos tur viņš bija tāds, kāds bija. O. Bet viņš jau ir noslogots. Laukumu jau nav neviens laukums mums, kurš uzlikt, un viņš stāv tukšs. Viņi visi laukumi nav tādu Latvijā vispār. Mākslīgo laukumu, jā. Es domāju, ka nav. Lielo laukumu noteikti nav, kas stāv tukšu, uzklātu nav. Ir vieta, kur tev varbūt sāp sirsniņa, ka nav uzlikts nesenāk kaut kas. Mākslīgi, pirms saldus. Saldu. Arī saldus, jā. Arī saldu varētu. Tur ir viens viņam 40 maz, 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 bet jā. Viņam ļoti labs stadions ir. Un, jā, tur... Nu, bet viņam, re, kur nākotas līgā sākums, jā, 10 jā. Spēles vai cik... Nu, es... Minu. Izbraukumā, jo nav sintētikas. Kur ir problēma? Ar pašvaldību? Tas būtu ar pašvaldību, runājums ar pašvaldību. Ka viņiem jāieguldās, jāizbūvē, viss tā pīrāks. Nu, pīrāks apgaismojums. Nav jēgas likt mākslīgo laukumu, ja tev nav apgaismojums. Jo viņš vairāk ir ziemē, ir rudenī. Jā, kā, nu, lūk, bet jā. A cik, bet... cik tu vari pateikt aptuveni? Es saprotu, ka atkarīgs no vietas, lai uzbūvētu mākslīgo laukumu. Nu, pats laukums, lai tu saprastu, ka pats 150? Nu, 200. Uz 200, jā. Uz 200. Jā. A pats paši tie visi pīrāks, dar... Nu, tas viss, tas būs uz miljonu. Visu, lai uztaisītu ar visu apgaismojumu. Komunikācijas, ar visu, jā. Ģērtuves, ar visu, visu, jā, visu. Jā, jā. Paldies Patreoniem, mēs... Nebūvēsim savu stadionu pagaidām vēl, pat mākslīgu. Pa maziņam, paldies, ka atbalstat mūsu pēc gadiem. 30. Kāpēc? Tur jūs taču darboties tik skaistā LNK parkā. Var... Gribas savu. Gribas savu. Sarunājiet. Nē, tas gribas savu, kur varam iet par laukuma stūriem. Mums nesūt uz Krieviju neviens. Jā. Un viena komanda spēlēs. Vēl parunāsim, nebaidies. Ja, ja mēs dāvinam dāvanas, tad nenozīmē, ka mums apnika runāt. Sergei, ceram, XL. Dē? Tiešām es došu. Es nezinu, kā mēs bijām Turcijā. Un sanāca tā, ka es balto kreklu, lai aizmirs, labi, nebija man balts krekls, un kolēģis brauc uz Turciju uz tirdziņu. Tirdziņš, klasiskais. Tā, Stambulā. Un es saku, klausies, nopērts kreklu baltu, un es saku, kāda izmera? Es saku, nu XL, un viņš atved 2 XL.
Es attaisu viņu vaļu. Nu, vienu roku es varēju tajā kreklēt. Nu, turcies izmērti. Paldies, ka atnāci un cerams, kādreiz tev šeit uzlīmītas ieraudzīt šajā kreklā. Paldies. Kaut kur, kaut kā. Paldies. Bet mēs vēl... Vēl izlozīt vienu. Uzreiz? Pie viena. Pie viena. Aivar. Svētdien, lai pie kreklā atnāci. Svētdien? Svētdien spēle pret Albertu. Jūs jau zināsiet rezultātu. Es jau redzēju, jā. Tu esi bijis mūsu spēlēs? Nebija. Nu, tā ir kļūda. Un tāpēc Vadims ir prezidents. Viņš divreiz bijis jau mums. Ja gribi kļūt par prezidentu, jā, nāc, domā. Nāc, es spēlēt. Tā, kad ir kongress? Man tagad nopietns jā. Manuprāt, 28. aprils. Pēc gada. Gads. Pēc gada? Aprīlis, mazāk. Mazāk. Jūs ir par kongresu runājot, man cilvēki prasīja, kāpēc nebija šobrīd jautājums šaus, ko sauc par tiešraidi, kongresu tiešraidi? Trausmīgs šaus. Es teikšu tā, ka es arī atbalstīju šo te netranslēšanu. Kāpēc? Jo. Es uzskatu, ka tā ir kongress, tā ir vieta, kur pieņem lēmumus biedri. Un biedriem ir tiesības biedriem tur būt, ir tiesības būt tur un redzēt, kas kongresam notiek. Es neesmu redzējis ne Latvijas Olimpiskās komitejas tiešraides no kongresa. Neredzēju volejbola federācijas. Tas man neinteresē. Ne, es vienkārši saku tā. Kad. Un šou. Jo, tas ir kongress, tas nav šovs. Jo mēs neesam tiešām biedri, un mēs tur neesam kandidāti, mēs tur neesam aicināti interesē, arī žurnālisti interesēs daži. Bet žurnālisti taču tiek akreditēti. Tas ir zināk, tas ir savādāk, ka tu pasties tā kā kas, ko runā. Guli divānā. Un skat visu kā dienu vienkārši. Kā tu šovs, nopēc popkornu, jā. Kā jums Guldis brūku visu. Jā. Patīk. Redz. Ko mēs izspēlēm? Keponu, okei. Okay. No. Tavās rokās tie cilvēki, kas atbalsta mūs ar kapeiciņu Patreonu. Un paldies jums, ka jūs to darat nu jau kuru gadu. Paldies. Tavās rokās tikai neizvelc tukumnieku. Es domāju, Erners, ka te ir tikai tukumnieki. Nē. Nē? Jiem ir Erners. Nē, divi. Izvēlēs. Ir jau. Ir jau. Nu, Erners Akīmos. Jānis L. Jānis L. Uzreiz tā nepateiksim. Nu. Jānis L. Uzraksta kaut kur mums soctīklos. Dabūs un, mūsu keponiņu. Bang! Mums jauni keponi Aivars ir. Jā. Labi. Starp citu, mēs sēšam šeit pie mums kārti, jo arī aizvedam. Arī jūs zināt, Lauva Salas Tallinas 30. Ņam, ņam, ņam. Visi vietāja krafta gardama viena vieta. Naču! Nezinu, ko. Man pienāca, es biju aizmauts Salas pilus spēli un... Super nopat metmalis spēlē. Nopirkoju mašīnu, man kāds kungs blakus mašīnā saka, sveiks, var viņu jautājumu. Es jau sekoju, skatos līdz tā, vai ir kaut instances, kas kontrolē, nezinu, sporta skolām, kas kontrolē darba valodas sporta skolās. Jo viņam bija konkrēti sāpa par to, ka, nu, es tev neminēšu, jo, kā es teicu, kamēr man nav kaut video vai pirādījums, neko to nevar tā kā baigi mētāties, ja? Bet, kas sporta skolās dažās, konkrēti futbola gāja runa, ja? Ka, nu, bērni maina vienkārši šeit no komandām, viņi neko nesaprot, jo darba valoda tikai krievu valoda. Principā tas nedrīkst tā būt. Nu jā, bet tas realitātē notiek. Vienmēr vecākam ir iespēja rakstīt uz izglītības kvalitātes valsts dienas, jā. Kā kādi parkā. Anonīmi. Var arī anonīmi, jā. Manuprāt, ka tur bija tas. Šito tu jau sarunas sākumā teici, to iestādi izglītības kvalitātes. Tas valsts dienas. Tas ir zem, IZM. IZM, jā. Es pat nezināju, ka tāds ir. Tad tur ir atsevišķi sporta veidi? Nē. Tur nav atsevišķi sporta veidi. Tur ir tikai sporta skola. Tur ir sporta, profesionālās ievieres izglītība. Nu, to bišķi tu ne tikai futbolu vari pārēt? Nē, es tikai futbolu. Nē, ir daudz cilvēki, kas atbalst par savu, savu par šito. Jā, jā. Okay. Tā kā, jā, atbildes kungs blakus mašīnā uz tavu jautājumu, jā, ir jāriks šito centrā vienkārši, jo, nu, tā, reāli tā notiek, bet tas nav normāli. Tā, ka tas nav normāli, bet pirmo soli, ko es ieteikšu kungam, protams, aprunāties ar trenu. Skolas direktoru. Jā. Bet bieži atnāk tādas vispār sūdības? Nu, es jau nestrādāju tur, tā es nezinu. Nezinu, Aivars tas... Tā, tas nestrādā, ietur, kā tas strādā? Tas vienkārši nestrādā vispār. Tu esi mēģinājis, ja? Nu, nē, nu, tas, nu, tā ir realitāte. Nu, tu aizies, tad pēc tam visu pikstu rādīt, tev taču tajā vidē pēc tam jāuzturās, tu nezinu. Bet var taču anonīmi?
Anonīmi tu vari paziņot. Melnā maskā. Nu, es domāju, kā kurā skolā. Nu, pēc situācijas. No direktora atkarīgs. Tiču nekīšu tās visas. Nē, nu var uzreiz, protams, arī valsts prezidentam sūdzēties viņa kancelē rakstīt. Vēl man bija jautājums, kā darbojas šīs te reģionālās izlases? Jo nesamlīgs Edmunda Petrona arī vai kā, bija maz diskusija par to, ka no šie bērni, kas ir no mazākām tiešām tur no mazā miestiņā, tur ir komandiņa, ja, kur knapi tiešām varbūt pat ne, varbūt savās tos 11 par 11 spēlē 12 cilvēku kopā komandā, ja. Un ja tu esi puslīdz tiešām talantīgs, un kā mēs garantējam to, ka nepalaiž garām nevienu. Tad puslīdz tiešām talantīgu čali. Tas nav iespējams. Latvija ir baza valsts. Nav iespējams tas vienalga kādu palaidīs. Bet šī talantu skates reģionālās izlas atbrīvotie šobrīd reģionālie treneri, tas ir liels solis. Atbrīvotie? Ka tas nu, viņi nevar strādāt klubā, piemēram, okay. Latgalē ir Jurijs Sokolovs, viņš nevar strādāt BFC, nu, jā. DFS. Nu, jā. Bet viņam ir jānodarbojas tieši ar šo te talantu meklēšanu. Ka braukā redzis var reģionālās Jā, viņam jāparzina no U6 līdz U18 visu spēlētājus. Man liekas, ka šī sistēma diezgan ok. Nu, man personīgi. Man arī šķiet, ka viņa ir laba un ka tie speciālisti, kuri strādā reģionos, viņi ir zinoši. Mums tur senāk Rīga ir Buravcevs. Jā. Latgale Sokolovs, Zemgale Kārlis Vitoliņš, Kurzeme, Jānis Segliņš. Un Vidzeme? Vidzeme, Aleksandrs. Vienkārši Aleksandrs. Nē, nu... Es arī es aizgāju no Rīgas, jā pareizi. Bet tu arī strādājuši šajā te reģionā? Es pašā sākumā, kad visu šo te projektu... A cik šim projektam vispār ir gadu? No, jā, es neku... Nu, aptuveni, 6, 5. Tulīt, 99. Gadi bija U13. Tas... 2002. Oi, 2012. Jā, nu tad no 13. Ā, 10 gadi jau. Jā. Mm. Nu, cer viņi arī izgāja... Gan Savieļievs, gan Uldriķis. Es atceros tagad, gan Pūriņš. Kad es vēl spēlēju, tie saucās O-kartes? Akadēmija. Akadēmija. O-kartes akadēmija bija kaut kas cits manā laikā. Kas tas bija? Ja es būtu vējš! Paldies! Tur Dons parādījās, ne? Nē, Dons pēc tam bija cits. Reāliti šos kaut kāds? Jā, tas bija. Sergei, tik mierīgi, es arī. No Okarts akadēmija man ir cita informācija. No ko? Bet jā, tā šī te programma, manuprāt, viņa ir laba un jā, ka viņa darbojas. Es vēl gribēju par LFF. No, protams. Tu pats jau pieminēji, bija tie juku laiki, nosauksim jūs tā. Labi. Es domāju, ka tu saproti uzreiz, par kuriem laikiem es runāju. Nu, esat jūs iekāpuši tādā tagad komforta zonā, Strautmanis mās raksta, mēs arī neko tur... Baigi visu nedirišam, tā kā saka, ne? Nu tā. Jo pirmais tas gads, laikam, nu, bija tāds. Zini, ka es to pateikšu tā, jā, ģimene ir miers, ja nav šitāda te viļņa, tā arī apkārt būs miers. Mm-hmm. Un ka federācija var strādāt, var attīstīt mūsu sporta veidu daudz mierīgāk, un, teiksim, tam mūsu prezidentam nevajag tērēt enerģiju uz kaut kādām tādām blakus lietām. Ka... Bet ja šo opozīcija virs uz priekšu, man liekas. Nu, ir kaut kādas spāris, esmu očības. Nē, tev... opozīcija ir cits. Es domāju, Sergejs runā, ka tagad iekšā ir, nav tādu kaut kādu nesaskaņu. Kad... Tieši tā. Bet tev arī opozīcija ir. Opozīcijas nav. Arī nav. Tas arī. Tev neriekās, ka tas nav normāli? Es domāju, ka tas nav, ka tas ir normāli. Pat neļauj tā kā. Ja? Nē, kāpēc? Ģirds jau nav opozīcija. Ģirds ir vienmēr... Nu, viņš ir prasīgs, viņš ir par savu. Viņš, tādā ziņā viņš ir malacis, viņam ir savu nostāju, viņam ir savus redzējums, un viņš šos te futbola intereses virs pa priekšu. Un tas ir labi. Tikai atbalsta. Tā nav opozīcija. Nē, tā ka es saprotu, es nenosaucu Girtu par opozīciju. Nu, nē, nu, es tikai... Strautmanis arī nav opozīcija. Nu, arī nav, jā. Bet,
nedekas, ka tas tomēr nav normāli, ka nav vēl cilvēku, kuri gribētu uzlabot futbolu, varbūt, nezinu, tavā vietā, vai, nu, kas gribētu, kas visas stumtu. Visas iespējas. Es nesaku, ka viņiem nav, es saku, ka to cilvēku nav. Tieši mūsu futbola vidē? Jā. Es domāju, ka mums pietiekam daudz cilvēku, kuri gatavi darboties futbola labā. Tā domā. Es ceru. Nu, man ja prasītu, ja, piemēram, jā. Tagad, jā. Kas man nav variantu? Kāpēc? Nu, es nezinu, nu, nav tādu cilvēku, kas es redzētu, ka tur var, kuri grib. Varbūt ir kādi, par kuriem es domāju, ka viņiem sanāktu, bet es zinu, ka viņi paši negrib. Es tev pateikšu savādāk. Janvārī tur sāksies tā paraksts vākšana uz jaunu. Parādīsies, tad, tad redzēs. Jā? Tad būs, tad... Ā, ka vēlēšanas tad būšu. Jūrī Žigājevs kandidēs. Nāk, būs vēlēšanas, no, kāpēc gan ne? Jūs visi te man šokā būsiet. Kāpēc? Kāpēc šokā? Ā, viņi šokā. Tā. Es domāju, ka ne, bet... Man būs pēdējais, laikam pēdējais jautājums, un tad mēs beigsim visu ārprātu. Man bija iesūtīts vēl viens jautājums, tu atradīšu to sekundu. Es braucu parunāties, viņš sauc to par ārprātu. Jā, beidz. No tu, ko? Ah, nē, man, es ievācu informāciju, man pajautāt tagad. Jautājums sekojuši, ka tev ir jābūt Tukuma sporta cokā direktoram visu laiku uz vietas, nu, visu darbu laiku, ja? Pa kuru laiku tu esi federācijā? Man ir sporta skolā, man nav jāsež uz vietas, ja? Man ir ļoti laba, ļoti spēcīga komanda, mana administrācija, kurai es varu uzdot darbu, un es varu uz viņu paļauties, un es esmu federācijā. Es divas reizes nedēļā es esmu federācijā. Ok, tad vēl viens jautājums, Sigaši, man iesūtīja jautājums. Droši. Droši. Tad vēl bija jautājums sekundi. Par stadionu, es minēju, ka stadions tā ir prioritāte, bet valdes sēža protokols, kas pieejami tā kā internetā, neparādās, ka jūs būtu runājuši sēdēs. Tā nevar būt, ka nav neviena protokola. Nu, bet salīdzinoši, ja tu sēdi reiz mēnesī. Nu, pagaidi, nu, ko mēs sēžam un runājam, nu, šobrīd vajag, birzam, vajag. Vajag. Nākamā sēde, vajag. Vajag. Es domāju, ka darbs par stadionu noteikti. Tu aizklīsies loģiski, jā, bet, nu, es vienkārši jautāju tā kā. Nu es varētu beigt ar šo jautājumu, kas mēs būtu labs, pats izdomāju. Sergei, ko tieši tu esi paveicis un izbīdījis strādājums Latvijas futbola federācijā, ka vari pats savu droši sist uz plecu un teikt, jē, vecīt, es šito izbīdīju. Izbīdīt bīda visa komanda, visa valde, visa mūsu komanda. Nu, nav, mēs arī kāds pa savu višu, pa mārketīgu atbūt. Nu, varbūt ideja, kuru tu pirmais pateici. Tas idejas tad, jā, nedaudz jāpadoma par to, bet manuprāt, visas šīs te attīstības projekti ar mākslīgo laukumu uzklāšanu, laistīšanas sistēmu izbūvu laukumos, tas arī ir tas idejas, kuras es bīdu uz priekšu, lai, nezinu, tādā pašā ilūkstē būtu neliels mākslīgais laukums. Tādā, nezinu, rojā, lai būtu laistīšanas sistēma, ja, lai tausos būtu laistīšanas sistēma. Lai atsatiem stadionā būtu laistīšanas sistēma. Kā lūdzu? Nu, akadēmas stadionā būtu arī akadēmas stadionā. Tu uzbūvēji viņu? Mums tu uzbūvēji? Nē, tu uzbūvēji. Tā ir tāda dzīvā ir vīda, teiksim, tā apkārt. Bet laistīšanas sistēma liekam labi. Bolderā. Tā nav Bolderā, nē, tas ir Vecmelgrāvs. Sergei, paldies, ka atnāci. Ne katrs pēdējā laikā grib pie mums nākt. Kāpēc? Nezinu. Neskāpēc, jā. Neskāpēc. Es zinu, kāpēc. Desmitos, nu, ja es būtu no Daugavpils, es diezgan... Nē. Uz Daugavpilu mēs paši aizbraucam. Mēs paši braucam. Un, ja, piemēram, ir tu sporta organizētāji, nezinu, futbola amatieri entuziasti, ja tu savā pilsētā, nu, piemēram, izdomā, ka, nu, jums varētu būt mazais mini pičs, kaut kāds pavisam mazais laukumiņš vai bišķi lielāks vai kā. Ejas pirms uz domu. Ejas pirms uz domu, ja? Protams. Un tad sakāt, doma sazinās ar LFF, ka viņi var tā kā kaut un ko tālāk bišķi... jau mēs skatāmies. Mums ir divas programmas, ja 40 uz 60 laukumu, mazie laukumu un lielie pilnīgi. Kas ir hat-trick programma? Hat-trick programma tas ir UEFA finansējuma tieši infrastruktūras atbalstam. Un kādot saka,
futbola federācija, budžets, tik liela un bagāta. Bet jūs to naudu bet tas, nekur nevarat. Tā ir projekta nauda. Jā, ka bagāti, jā, neesam nabagi. Un par to, manuprāt, tik jāpriecājās. A, nē, mums kauš. Ne mums, Īsts latviec, jā. Man nē, es prieks. A, par to, kāpēc tev pasēja krievs latviec cilvēku? Jā, nonāca. Īsts latviec, stop. Tu esi pastāstījis, ko es stāsts apakšā tam esam. Nu, nē, nu, kāds tur stāsts? Es no sākuma, tur, kad bija tā Latvijas pilsonība, es nebija pilsonis. Man bija tā brūnā pasa, nepilsonība pasa. Kā tu labi latviski iemācījies? Man sieva latvietes, Latvijā dzimis, Latvijā audzis. Dīvaini. Kāpēc? Problēmas ar šo mums. nezinu. Man nebija. Nu, lūk, bet pilsonību es ieguvu naturalizācijas ceļā. Mm? Ja? Un pirms naturalizējos, man bija nepilsoņa pasa. Okay. Un tajā brūnē pasē bija viena lapiņa ar tādam īpašu pazīme. Un apakšā pirakstīts krievs. Krievs vārtsaks. Nu, lūk. A tev joprojām ir ieraksts? Jo man liekas, ka man nav, jo man teica, ka var nerakstīt. Var nerakstīt, bet es pasi tikko nomainīju pagājušo mēnesi. Jā, man jautāja, saka, man nav jākaunās par savu tautību. Jā, rakstiet, es esmu krievs. Jā. Jā. Nu, nice, nu. Ko es vēl gribēju, kamēr jūs... Kamēr iespēja, tā? Nē, kamēr, jā, kamēr iespēja, jūs kamēr par tautību runāt. Par tautību. Nē, par to, kā atšķirās, tu pajautāji darbs ar algu un bez algas, tu pajautāji, laikam, jā? Nē, es gribēju par tukumu. Par tukumu? Jā. Tukums? Pilsēta? Virslīga. Tukums virslīga. Jā. Tu taču, nu, Werners Akīmovs ir, bet vienalga tu tur... Rinčī dejot, rinčī tikai vai ne? Trinies, taču loģiski, tu esi spēc. Tu esi apmierināts ar to, kas notiek? Tukuma virslīgā tieši, jā, esmu apmierināts. Jā? Nav, nu, it kā otrs tāds gads, kad varēja varbūt izšaut vairāk. Mēs varam darīt to, ko mēs varam. Mums ir finanses tādas, kādas viņas ir. Mm-hmm. Paldies pilsētai par reāli, par labu atbalstu, bet... Cik dabūt no tukuma? No pilsētas? Klubs? Jā. Manuprāt, ap 20 tūkstošiem bija. Bet runa nevar tā teikt, jo mums ir infrastruktūra nodrošināta. Par veltu, jā? Jā, jā. Nu, tas ir baigi spēcīgs atspēc, tas ir ļoti spēcīgs atspēc. Tā. Bet, manuprāt, tādam pašvaldībam ir jāatbalsta klubi, ne finansiāli. Nē, ar autobusu kaut kāds jā. Tur... Nu, saprast, cik maksā, teiksim, nezinu, spēlētāju vietu bērnam dārzi virslīgā, jā. Vai vienu ārsts mašīnu uzturēt. Tagad jā. Pēc skonto spēles tas, es zinu, cik tas maksā. Nu, paldies, tas ir jāmaksā. Ja tev pašam tu nav tādas pašvaldības, kas tev var atbalstīt. Un... Ir baigi draki. Bet ambīcijas, taču ambīcijām vienmēr jābūt. Apetīt prihodiet va vremīdi. Jā. Nu, labi, bet es, bet es, esmu, jā, es esmu apmierināts ar treneru darbu, ka mums jauns treners. Savējais pietāk. Zini, kā es droši vien esmu tāds, ne tikai lokāli patriots, un es esmu tāds patriotiski noskaņots, manuprāt, ka mūsu treneri nav neko sliktāk par ārzemju treneriem. Man gribas tad Dišlera vēl paralēlās kopā, tā kā Andris Metā, tā Dišlers tu ko vēl. Tikko tagad Sergejs runājot par Dišleru, pateica, ka Dainis vēl strādās ilgi, ilgi, ilgi. Kāpēc? Kāpēc tu domā par Daini? Ā, pareizi! Tu tad to vienotu pareizi, kas ievēlējuši to te, kas ir Kevišs, ne? Jā. Vēlēj treneri padomu to, kam izvirzīja, ne? Es nezinu, kurš tu. Bet es šitas... atbalstīju un es uzskatu, ka mēs neesam kļūdījušies ar Daini, jo ar visu to stafu, kas viņam ir, ka tur visi mūsējie treneri, kuri zina vietējo virtu, kuri zina vietējo futbolu. Un... Kuri arī aug, tā kā līdz ar to? Jā. Visi treneri arī zina sliktos ieradumus spēlētājiem. Jā. Spārējā. Tu tur biji, tu to redzēji? Es? Jā. Nē, nu, nu es redz. Tā dzirdēju. Tu tur nebija vispār. Kādreiz biju. Sergej, paldies, ka atbrauc vēlreiz. Lai jums izdodās tiešām. Jā, paldies. Un es šoreiz teikšu to galveno mērķi. Jūs varat klāt, cik gribat mazo... Nē, tā nevar teikt. Tas arī ļoti labs darbs. Bet mums, es domāju, visiem, kas skatās, gribas aiziet uz modernu.
skaistu foršu arēnu. Foršu futbola stadionu. Varu tev piekrist, bet ja tu pateiksi to, teiksim, nezinu, Kraslavā, jā, jā nesapratīs man. Jā. Es pateicu, ka laikam tas nav, bet nu viņš pateiks, viņam vajag 5 kvadrātmetrus bakslīgā zāles. Labi, mēs tā es jūtu, varam runāt. Nu, mēs jūtu, bet stadions, jā, stadions, tas ir tas galvenais mērķis, un es ticu, ka mēs to izdarīsim. Un arī paliksim. Un pēdējais, starp citu, paldies mūsu draugiem Betseipam, paldies Lāvu Salum, paldies Sergijam, ka atnāca, paldies Aivaram, un ja tev ir kāda laba ideja, kur Rīgā, ticamāk, varētu atrasties nacionālais stadions, nu, lokācija geogrāfiskā. Uzvaras parks. Nu, vispār, ierakst komentārā. Tieši intereses pēc, ierakst komentārā, kur tavuprāt būtu Rīgā reģionā jābūt stadionam. Paldies, ka skatījāties, abonējiet kanālu. Čau, tie, kas Eirokausa spēles Rīga FC parīt sanāk ceturtdien, vai ne? Jāatspēlējās. Es atcīt, mēs bijām uz Audis spēli, un Sergijas teica, ka viņš Ivo esot ņēmis reģionālajiem izlasēm. Jā, jā, Ivo spēlējas Minkevičs Zemgales reģionālajiem izlasēm. Ar kreiso kāju! Paldies! Čau!